Paldies un labajām vārdiem, un es esmu Oskars Lūsis, Latvijas Jūtmanis Skolē asociācijas valsts priekšādētājs ar valsts arī pārstāvu Maiku Pīgītis arī saskārtāties jau pie reģistrācijas, un mums šogad, tad es tā, šajā mācībā šis varētu ir pirmais pasākums, bet augustā mēs organizējām arī skolotājiem šeit konferenci, tāpēc vielu daļu redzu pēc nelielu pārtraukumu atkal. Un es gribu pateikt īpaši lielu paldies mūsu vecbiedriem Aijai Cunskai, Ainai Bērdzei un Priekim Sarcevičai. Droši mums tā paldies. Jo viņi uzticēja mums, ļauj mums šoreiz organizēt šo pasākumu un bija riskēja. Bet paldies par šo uzticību un es ļoti ceru, ka mēs ļoti nepazemināsim to zīmola pētību. Un tik tiešām, kā jau minēju, šī ir 16. reize, jā, iespējams, ka tagad varbūt nezinu pamācīt tik sīki. Jūs varat paskatīties arī mājaslapā, tur ir iepriekšējās lastes minētas un aprakstītas, kas tur ir bijis, kā ir gājis, bildes, iespējams, prezentācijas un tālīdzīgi. Bet pirmo reizi Rīgā, tātad 16 gadi pagājuši, pirmo reizi Rīgā tas ir noticis, ar ko es ar apsēju grību, bet katrā gadījumā ir prieks, ka beidzot Rīga ir saņēmusies, ja? Kā man iepriekš minēja citi Rīgas cilvēkties, nu tad tagad jāraknešais to, tagad arī jāpēc Rīgai. Katrā gadījumā, nu mēs dzīvosim, redzēsim, bet šoreiz tā ir pirmo reizi tiešām Rīgā, tas ir savā ziņā ir unikāli. Un, protams, ka šis pasākums nevarētu notikt, ja varētu notikt, ka varbūt nebūtu tik izdevies, ja nebūtu šo te atbalstītāju. Patiesībā vislielākais atbalstītājs mums ir Rīgas valsts trešā gimnāzija un Rīgas tehniskā universitāte. Un tur ir vairāk sponsori vai atbalstītāji, informācijas izplatītāji, tā tālāk vai jau projām, kas mums visi vairāk un mazāk ir palīdzējuši šī pasākuma tapšanā, un es izsaku lielu paldies, ja kuram, kurš ir ieguldījis savus spēkus līdzekļus padomu šī te Vācis te 2013 pasākumā. Un mazliet informācijas šāda prezentācija nevajag taisīt, jūs jau labi zinat vai ne, bet es tomēr paņēmu iespiedu, ka 155 Latvijas izglītības iestādes un organizācijas mēs tā ko minējām, ja, jo mēģinājām iekļaut arī organizācijas šeit, kas ir atbalstītāji, bet vajadzētu šeit visām izglītības iestādēm. Ja. Tātad, jūs redzat, patiesībā tā pārstāvniecība ir diezgan plaša no visas Latvijas. Tas ir tas patiesībā pozitīvākais šajā gadījumā. Un man kā nosacīt Rīgas pārstāvjumiem, ja, ir vienmēr bijis skumji, ka Rīga ir mazaktīva. Šoreiz mēs centāmies, lai Rīga būtu aktīvāka, bet ja mēs skatāmies pēc skaitļiem, tad Rīgai vajadzētu būt ap 40% no visu. Nu, vismaz kādai piektai daļai, ja? Bet diemžēl tā tas nav, tāpēc, ka Rīga mums ir liela, Rīga ir daudz dažādas citas aktivitātes, kas notiek, bet katrā gadījumā arī šajā jomā Rīgai ir jācenš tikt līdzi visai Latvijai, un tas ir atkarīgs no skolotājiem, kā ir citi, ja? Ne, no mums pašiem. Man tas ir šoreiz arī viss, mēs dodam vārdu nākamajam runātājam, un tas mums ir Rīgas tehniskās universitātes, mēs minējām robotikas pārstāvu, robotiņš pats precizēs savu amatu, un tas mums ir Guntis Guļikovskis. Labdien, mani sauc Guntis Guļikovskis, es pārstāvu Rīgas tehniskās universitātes robotikas klubu, kurš ar robotu būvi un skolnieku un cita entuziasta apmācība nodarbojās no 2007. gada. Šobrīd esam arī Eiropas un pasaules čempioni savās disciplīnās, kas nozīmē, ka ne tikai mācām, bet arī paši attīstamies. Tātad, bet pats galvenais ir spēt savu zināšanas nodot citiem, un to mēs arī aktīvi darām, sākot no pašām pirmajām dienām, kad klubs ir dibināts, iesaistoties dažādās aktivitātēs, gan pašu organizētās, gan dažādu projektu atbalstītās. Lai veiksmīgi strādāt, mēs nespējam izdarīt vieni paši, tāpēc patiešām liels un
apjomīgs. Mēs sadarbojamies ar Rīgas Universitātes elektronikas klubu, kas ir speciālisti elektronikas jautājumos, studentu parlamentu, kas palīdz nodrošināt pasākumu apmeklētību, tehnisko nodrošinājumu, studentu pašpārvaldību, kā arī citiem atbalstītājiem, brīvprātīgajiem, kas palīdz gan ar finansiālajiem resursiem, gan ar datām. Nu, mums viskopīgais mērķis ir pievērst jauniešus inženierzinātnē un dabas zinātnē savu tādu, kā lai saka, katram cilvēkam saprotamāku un vienkāršāku veidu, kas ir spēlēšanās, ko mēs katrs esam auguši bērnībā, un arī lieli cilvēki būdami spēlējamies visdažādākajos veidos. Tātad lielākās aktivitātes, kādas esam veikuši, ir Igaunijas Latvijas sadarbības projekts, kura ietvaros skolnieki Igaunijas un Latvijas skolās būvēja sacensību robotus un sacentās savā starpā. Tie roboti skatās ar mēru šādi, viņi sacenšās sumo disciplīnā, cenšās viens otru izbrūst tādā ringa. Nu, par kaut kādā tās nesīkākās tam, bet galvenais ir tas, ka bērni mācījās programmēt, mācījās sastūpēt mehāniku un arī piedalījās sastarptiskās cīņās, lai saprastu, kura programma ir labāka, kurš savu darbu spējas izpildīt veiksmīgāk. Nu, šeit arī pieminēti skaiti, kas ir mūsu prāti diezgan apmērīgi. Tad Latvijas institūts attīstības aģentūras atbalstītais projekts, kurš jau notiek 2011. Gada, arī šobrīd ir iespēja skolniekiem piedalīties robotu būvēšanā, programmēšanā, kas ir, teiksim, no vienkāršākā līdz sarežģītākā līmenī. Mūsu prātā programmēšana ir sarežģītākā, jo do vienas dienas laikā nevar apgūt visu pārējo. Mēs esam iemācījušies sagatavot konstruktorus, lai to spētu salodēt un samontēt no 2 stundu laika līdz, teiksim, vienas dienas seminārā dažādās līmeņos, bet programmēšana tā ir tā lieta, kurā ir vajadzīgi pamati, kur nevar uzreiz apmūt dažās stundās. Nu jā, liels skaits daudz un dažādu pasāku aktivitāšu pilsētas svētkos, dažādu skolu atbalstītu un inicinētu pasākumu, kuru galvenais rezultāts, kā jau minēju, piesaistīt cilvēkus inženierzinātnē un piedalīties sacensībās, kuras arī organizēja no 2007. Gada, kas pulcēja aptuveni 150 cilvēkus katru gadu, kas tiešām mums rada lielu prieku, jo mēs to reizi gadā izvēlēt no laukiet savus kaut kādos projektos, bet mēs saņemt tos robotus, cenšās viņus uzprogrammēt un atkal uzrašināt, lai piedalītos. Nu, šeit ir apkopojums par 3 gadiem. Šeit var redzēt, ka 2012. Gadā ir vairāk kā 1000 cilvēki apmācīti būvēt dažādas mehāniskas elektronikas un programmējumas ierīces. Šogad ir vairāk kā 90 cilvēki, ieskaitot Dienas jaunās dienas, kas šobrīd notiks. Mēs ceram, ka arī daļa no cilvēkiem, ko mēs esam apmācījuši, sastapuši, iepriecinājuši, kad arī tiks satikt Rīgas Tehniskajās universitātes gaiteņos un auditorijās. Nu, no savas pieredzes var teikt, ka tas tiešām tā ir notiek, kur man ir liels prieks satikt novietnes ālpas dalībniekus Rīgas Tehniskajā universitātē, daudz cits, tas tiešām ir patīk. Tā, iegūstot pieredzi sacensībās un veicot apmācības, esam nonākuši līdz zināmiem secinājumiem. Secinājumi ir tādi, ka uzreiz cilvēks nevar paņemt gatavu robotu, saprogrammēt un saprast, kas viņai notiek iekšā. Tāpēc mēs esam izveidojuši tādu starp posmu, starp teiksim, kontrolieru, var programmēt no datora un robotu, tādu apmācības schēmiņu, kurā var apgūt katru daļu pa soli, teiksim tā. Iemācīties, ieprogrammēt, lai iebeigās lampiņu. Lai lampiņu iebeigās, kad paspiežam podziņu. Pa tādiem soļiem ejam uz priekšu apgūst un visas daļas, kas ir nepieciešams, lai robots darbotos.
divi sensori, kas nosaka, vai vīrs vien balda vai bērnam. Ir sensori, kas nosaka, kādā pozīcijā atrodas pretinieks. Ir motori kontrolieri, kas nosaka, kādā ātrumā griezties motoriem. Nu šeit jūs varat redzēt, ka iedegās tajā brīdī, kad šķirava pretinieks. Un mēģina uzbrukt, protams, motori arī iestādās. Nu, tā galvenā doma, ko mēs cenšamies izdarīt, ir tāda, lai no sarežģītā, kas ir iepazīties ar grāmatas materiālu, iepazīties ar instrukciju, varētu nonākt līdz interesantajam, kas ir cīņas, kas ir sevis pierādīšana tādā pozitīvā veidā, satiešoties ar robotiem. Nu, tās iegūtās atziņas ir diezgan daudz, jo vairāk darām, jo vairāk atziņu. Nu, šeit ir uzrakstītas tās galvenās. Daudzi ir noteikti dzirdējuši par Lego maistāpus komplektiem, kuras izmanto gan Igaunijas izglītības sistēmā dažās skolās ar Latvijā. Un šī ir tāda paralēla, teiksim, ejoša lieta, kas atšķirās ar, teiksim, tādu realisticismu, ka tiek izmantoti īsti komponenti, īstas lietas. Bet, protams, neko ļoti labi. Esam alternatīvi. Nu, un galvenais, kas ir no mūsu puses, ir jāizveido vienkārši saprotams mācību materiāls, lai atbūtu lielu daudzu vairāk mazāk sarežģītu lietu, bet patīkamā veidā. Tas ir tas, pie kā mēs šobrīd strādājam, lai šie konstruktori būtu izmantojami ne tikai mūsu vadībā, mūsu uzraudzībā, bet arī informātikas, darmācības, matemātikas vai sporta skolotāji, kurš ir aktīvs šajā jomā vadībā. Tas ir mērķis un vīzija. Šobrīd esam jau notrunājuši pirmos konkursus skolām, ka šādu veidu robotus varētu izmantot. Un ir tiešām liels skaits arī interesanti turpmākajai sadarbībai. Paldies! Paldies! Bet katrā gadījumā varbūt kādam ir radušies jautājumi, jo mēs esam panākuši to brīdi, kad ir iespēja uzdot jautājumus. Man jautājums par skolēm vecumu, kas ir kā pagūt tā amplitūra, nezinu, jaunākie vecākie, kuri plašāk skolē, kuri vairāk, kuri varbūt kā mazāk? Ir tā, kad ir vecuma posms, kuram ir ļoti liela interese, bet mazākas varbūt zināšanas, un ir vecuma posms, kurā tas ir kaut kādā līdzsvarā, teiksim, 7. un 9. klases skolēni būtu tie, kuri jau būtu gatavi apgūt un saprast, teiksim, par soļiem tās lietas, kas jau būtu iepazītas mazliet fizikā, varbūt, un tādā veidā. Bet tas sākums varētu būt 7. klase. Bet bērni daži ir arī, teiksim, 3. un 4. klasē, tas no mūsu novērotāja ir tāds ļoti aktīvs posms, kurā viņi gatavi iesaistīties kamā, kas ir interesants aizlojuši ļoti lielu teiksmi, un tāpēc arī ir tās, teiksim, tāds vienkāršāks soļi, kā nonāk jau līdz rezultātam. Tādi jau palīgas soļi, kas ļauj viņam to nepamest, ja kaut kas nesanāk. Varbūt vēl pats jautājums? Tie matiem tikai roki. Ok, tādā gadījumā man jāsaka paldies. Es to pateikšu par to otro vecumu posmu. Tas ir universitāte, kuri var darīt tieši to pašu, ko bērni 7. klasē, un ar tieši tikpat lielu aizdomu. Paldies! Paldies! Es vienu ar jums tikties. Skaist Dievas ikgadējos svētkos. Un šīs dienas tēma, ko nevajag aizdzīt padomāt, uz sadarbību arī šo problēmu efektīvā risināšanā. Tas ir par to, ka
droši vien šāds tāds skats mūsu mācību klasēs parādās arvien vairāk un vairāk. Lai arī viņa domas skolotājs ir piesaistījis pie noteikta ar zīmēm vai rakstām uzdevumu, kreisā rokā viņš turpro savu darbu. Un tas ir viņa vieta tālums. Un, ja mēs paskatāmies šeit 12. Gada decembra dati, tad šobrīd veco posmā 15 līdz 24 ir lielākais viettāluņu īpatsvars no viettāluņu skaita. Tas ir apmēram katra ceturta. Ja es tagad lūdu jūs pārlaist acis savā klasē, kāds ir tas brīdis šoreiz, un pats tiek būs rokas tie, kas domā, ka ir vairāk par ceturtai, 25%. Paldies! Protams, tā tendence kļūst ar vienu straujāku. Šis ir aizvakar veikts mērījums no mana pietāluņa lielvākas skolas teritorijā, izmantojot 4G LMT nodrošināto internetu servisu. Tātad, uz doto brīdi 4G internetā mēs iegūstam 31,5 megabitus sekundē, kas ir lielāks ātrums nekā nodrošina mans vaizdums. Visas tendences saistībā ar mobilajām tehnoloģijām, ar tīk nodrošinājumiem rāda tikai vienu, ka tā attīstība notiek strauja, nekā mēs to iepriekš esam domājuši. Un tie ir izaicinājumi, kuri mums izglītībā esošiem liks domāt. Vai tas, ka tam jauniklim kreisajā rokā vienmēr ir aparāts, vai viņš nav izmantojams lietderīgā. Mums bija svarīgi saprast, ko par to saka vecāki. Kas ir mūsu pasūtītāji izglītībai tai, ko mēs visi kopā jums darām, ko sabiedrības viedoklis. Kāds ir viņa viedoklis par to, lai būtu jāpalielina digitālo mācību līdzekļu īpatsvaru neapliemās mācību procesā. Un augustā veicot aptauju, mēs iegūvām, ka 78% no vecākiem saka, jā, mēs gribam, lai digitālo mācību līdzekļu mūsu bērniem būtu vairāk. Un mēs, protams, jautājam, bet kāpēc? Kas ir iemesls? Nu, tad, protams, ka dominējošais ir rūpes par savu bērnu, vieglāka skolas soma, ērtāka meklēšana, prot izmantot šīs te digitālo tehnoloģiju priekšrocības informācijas, atrašanā finanšu ietaupījums, aizstājot digitālos līdzekļus pret tā poligrāfiskajiem aizraujošāku mācīšanās, vecāku iespēja nekavēt tik daudz laika, gatavojot un apmeklējot daudz un dažādas grāmatnīcas mācību līdzekļu iegādē. Un, protams, ka tā ir iespēja, kur sabiedrība saredz mazāku kaitējumu dabai. Pētījumā tika aptaujāts saites sadarbībā ar kompāniju OMG. Snapshot, visi reģioni, visi vecumposti, bet šie dati ir tikai par tiem, kas uzrādīja, ka viņi ir vecāki. Šī strauja attīstība un sabiedrības pieprasījums, protams, ka uzliek mums kā izglītības uzņēmumam pienākumu atrast un meklēt un atrast savu vietu šajos risinājumos. Un noteikti, ka augusta pētījums mums vēlreiz pārliecināja, ka mūsu digitālās bibliotekas aizsāktā iniciatīva, kurai mēs jau drīz varēsim svinēt 3 gadu dzimšanas dienu, ka viņa ir pareizajā virzienā. Ja mēs līdz šim vairāk zinājām šo te Windows vides digitālo biblioteku, kurā
skolotāji offline izmanto mūsu interaktīvās darbnīcas vai skolotāju grāmatas. Un uz doto brīdi mēs tojamies 3300 instalācijām Latvijas skolotāju datoru šeit interaktīvotikai. Tad katrā ziņā atrast šo veidu, kā efektīvi izmantot skolēnu rīcību esošos vietkārumus, izveicinājums, ko mēs stādījām par uzdām 2013. Gadā. Un tātad šajā te risinājumā saistībā digitālu grāmatā, kas sākotnēji tika prezentēts kā aplikācija, iOS iekārtā ir realizēts nākamais solis, kurš jau tiek lietots tas, tātad ir šī te mobilā lielvārds digitālā biblioteka, kura ir kā tiešsaistes pakalpojums un līdz ar to, jebkura ierīce, kurai ir interneta pārloks, jebkurā vietā, kurā jums ir interneta nodrošinājums, jūs varat izmantot mūsu digitālās bibliotekas resursus. Mobilam skolēnam, kurš vienmēr ir kustībā, kuram vienmēr kreisajā rokā ir tas, ko mēs redzam iepriekš, digitāla grāmata ar šo risinājumu ir vienmēr līdzās. Digitālā grāmata ir vienmēr līdzi, jo nav vairs svarīgi, vai viņš šo savu digitālo grāmatu skatās uz savu vietālumiņu, vai viņš to dara datoru kabinetā, vai to viņš dara skolas bibliotekā, vai mājās ir lielā datora, vai ar savu viedierīci, braucot uz skolu vai atpakaļ. To esam norealizējuši, izveidojot risinājumu, kā mākoņu risinājumu, kurā skolēni lieto kādu no sev esošām sociālā tīklu identitātēm, vai arī, protams, arī var izmantot šo te speciālo mūsu identifikācijas sistēmu. Un lai lūdzam gan jums pašiem, gan jebkuram citam interesentam mēģināt, jo šajā demo bibliotekā vienmēr divas grāmatas būs pieejamas, paskatīties, kā tas strādā, kā tas strādā uz lielā datora, kā tas strādā uz plačē datora, kā tas strādā uz vietālu. Un tālāk attīstot tātad šo te ideju par mācību grāmatām, kas ir pieejam šādi mākoņu risinājumā, mēs vienmēr esam domājuši kādā veidā atrast to izaicinājumu starp plašo informācijas bagātību, kura ir jau tagad pieejama, bet viņa ir sakarā tādās vietās. Vai, un ko tas dotu, ja mēs mēģinātu visu, kas ir plašajā pasaulē, mēģināt savās vienā vietā, vienā grāmatā, digitālā vai portālā un tā tālā. Un līdz ar to mēs, skatoties dažādas pieredzes, esam nonākuši bez ecvēm, ko plānojam arī tālāk attīstīt, ka vairāk tā ir kā bibliotekas princips, ka mēs tātad varam pie katra no elementiem, kas ir skolēm bibliotekā, vai tā būtu, piemēram, mācīt grāmatu bioloģijā, gan paši meklēt un tik klāt saites, gan aicināt lietotājus, likt klāt saites, un tādā veidā arī nedaudz racionāli sākot domāt, ka arī tie serveri pasaulē, lai cik viņu lielu un jaudību, kad arī tie būtu jāsāk taupīt, jo arī mēs gribam būt ar pēc iespējas mazāku CO2 pēdu, ja vidē draudzīgās. Proti, kāpēc tad neizmantot vienkārši to, ka kāds YouTube materiāls ir tajā YouTube iekšā jau, vai kā cits internetu resursi ir kaut kur citur, un šajā vietā liekot tikai saites. Jo varbūt, ka man ar manu pieredzi kādreiz ir gribējies, ka man viss ir vienā vietā, ja es paskatos, ko dara jaunā paaudze, viņiem pāriet no vienas aplikācijas uz citu, no vienas vietnes uz citu.
ar šīm te viedierīcēm, tā vairs nav nekāda problēma. Un tāpēc mūsu šis piedāvātais variants ir par saitēm, ko skolēm pievienu. Klašu priezumā vai mācību priekšmetu priezumā uz doto pīdi ir 45 standartiem atbilstošas mācību grāmatas šajā lielā digitālā bibliotekā. Katra jaunā grāmata to abos formātos, jo mēs no pieredzes zinām, ka mācības stundā uz doto pīdi vieglāk ir izdalība atvērt poligrāfiskas grāmatas, tik ilgi, kamēr tas tā būs piedāvās kā jūsvariet, bet katrā ziņā tas par šo te, ka nebūtu jāmēsā līdzi, tas ir ļoti efektīvs risinājums, jo tā poligrāfiska grāmata, viņa tad var palikt fizikas, bioloģijas, ķīmijas kabinetā darbā stundā. Mājās tad ir iespējams izmantot šos te poligrāfiskos, tos digitālos risinājumus. Vecāki saprot arī šo te finansiālo, jautājums. Ja mēs nevaram nodrošināt mācību grāmatas poligrāfiskās iespējas uz laiku viņu domāt, tad digitālām grāmatām tas ir realizējums, līdz ar to arī mūsu piedāvājums ir grāmatu lietot tikai noteiktu laiku, un tātad 2,49 ir uz vienu gadu, kas ir aptuveni 4-5 reizes mazākas izmaksas nekā grāmatas iegādēja grāmatnīcā. Protams, ka vēlāk attīstot šo te pakalpojumu klāstu, lai tas būtu pieejamāks un lietotājiem draudzīgāks, uzsākās mums šīs idejas un ieceres par to, kādā veidā mēs varam piedāvāt risinājumu, ka par šīm te digitālu kodas lietošanu, maksā nevis ģimenu vecāku, bet kāds cits trešā pusē. Un tad mums bija svarīgi atrast veidu, kādā mēs varam nodrošināt, ka tas, kurš ienāk sistēmā, ir tas, kurš tur ir ienācis. Līdz ar to e-klas un maiku vidas, kurās ir šie te autorizētie un ticamie dati, ka Jānis Liepiņš ir Rīgas otrās ģimnāzijas 10. Klases skolnieks ir tā iespēja, kurā mēs varam tālāk jau attīstīt šo te procesu. Un pašlaik Rīgas 5. Skolās, vidusskolu klasēs dabaszinību priekšmetos ir uzsākts apakšrisinājums, ir riga.ldv.lv. Tātad ar šo deficitīju tiešām mēs redzam, ka tur ir pieslēgšanās tikai šiem te diviem autorizācijas pasēm, e-klas vai maiku, atkarībā no tā, kura skola, kura mums sistēmā lieto, viņi tātad tālāk jau tiek pie kopīgi iegādātām licencēm un administrēšanām, un tas princips šajā projektā Rīga LDV.lv ir sekojuši tātad Rīgas izglītības pārvalde ir iegādājusies noteiktu licenšu skaitu. Viņi šīs licences sadalīja skolām. Un tālāk jau šajās skolās bibliotekās, no šīm skolām, piecām skolām bibliotekā ir bijuši arī uz atmācību un pašlaik viņi var ir karstā līmī, kuri var zvanīt visos jautājumos projekta ieviešanas gaitā, jau šie skolas bibliotekā jau piešķir digitālās grāmatas, kuras tas skolēnā mēs nav piesietas pie noteiktas iekārtas, bet caur šo te autorizāciju mājās pie lielā datora, pa ceļam vietālnī, skolā pie skolas datora. Izglītības pārvalde licences iegādājās nevis uz noteiktu laiku, bet mūžīgai lietošanai, un līdz ar to šie paši skolas administratori paskatīsies, kas notiks pēc 30. jūnija, kad šī gada 10. vai fizika 10. klasē nebūs vajadzīga un viņi vairs nav viņam pieejama, un šī pati fizikas
digitālā grāmata nonāks nākošām desmitās klases skolā. Tad šāds te ir risinājums, kādā veidā mēs varam atrisināt jautājumu, kurā ģimenē finansiālais sloks tiek samazināts arī ar digitālā mācību saturu nodrošinājumu. Tāds apmēram ir šis digitālās bibliotekas attīstības princips un tie pieci nosacītie aplikši, zem tiem kaut kas slēdzās. Šodien neatvēršu vēl nevienu, lai būtu pārsteigums tajā reize, bet katrā ziņā tas, ka caur vienotu noteiktu platformu ar noteiktu darbības principiem mēs veidojam un attīstam šos digitālā mācību satura elementus. Un pamatmērķis jau mums panākt to brīdi, kurā izglītības procesa attīstība arvien vairāk un vairāk nonāk šajā vietā, kur ir nevis zināšana vai informācijas nodošana, bet kur ir izējot savu zināšanu apmaiņas procesu, jau veidojās izglītībā sadarbība, savstarpēji bērnu sazināšanās, kurā viņi jau veido jaunas zināšanas. Un, protams, ka mēs visi vēlamies, lai maksimāli daudz būtu šādas vietas ar atvērtu mācību telpu tehnoloģijām pagātu nodrošinājumu, bet pasaules prakse uz doto brīdi joprojām pierāda, ka mums tomēr ikdienas procesā ir jāaiziet visiem šiem etapiem cauri, un 80% noteikti pašlaik pasaulē, joprojām mums eksistē vairāk šis mācību modelis un noteikti, ko mēs varam vēlēties, lai mēs katrs saprotot, kurā mēs no šiem te posmiem esam, atrastu to nākamo pakāpienu vai nākamo pieaugumu posmu, jo tas arī ir pētījumos ir viennozīmīgi noteikts un ko mēs noteikti arī paskatoties savā pieredzē zināsim, ka mācīšana, teiksim tā, zināšanas, ko es iegūstu mācot citam, tas ir šīs te jau izglītības attīstības posms, tās ir noturīgākās, tās ir stabilākās, tās ir prasmes, kas man pēc tam dzīvē ļauj būt efektīvākam sadarbībā, efektīvākam kā vadītājiem, būt par tādu cilvēku, kurš pats uzņemās atbildību, kurš dara un ir spējīgs tajā aicināt arī citus. Šis izglītības attīstības diagrammas vai šis modelis ir arī virziens, kuru mēs turpinam attīstīt saistībā ar mūsu digitālās bibliotekas piedāvājumu, un viņš arī ir jau ļoti labi sevi pierādījis praksē. Tie 6000 un cik tur skolotāji, kas pašlaik ir aktīvi vinspēja lietotāji šajā mūsu ideoloģiskā modulī par aktīvi vinspēja kā digitālās mācību vinspēja kodolu, ir apliecinājuši savu radošumu, ko mēs, apmeklējot skolas, tiekoties ar skolotājiem, kas darbojās šajā fitē, kas veido savus stundas, kas izmanto stundu plānošanai, kas šos rīkus efektīvi izmanto formatīvai vērtēšanai. Tas ir tas potenciāls, uz kura mēs varam attīstīties arvien straujāk, gan pilnveidojot sevi profesionāli, bet kas ir daudz svarīgāk, jūsu un mūsu kopējā darbā rast prieku no radošuma, no iespējas radīt. Un
Skolotāju dators tā ir ļoti svarīga. Ir tik pat motors, sirds vai elements tajā digitālajā mācību klasē, un tā tas paliks joprojām. Līdz ar to, tātad šis kā viens no svarīgākajiem elementiem nodrošinās, kādā veidā mēs varēsim iesaistīt mācību procesā arī tās citas ierīces, kas mums apkārt, kuras nāks ar vien vairāk. Gan izmantojot šo te bring your own device principu, kad skolēniem pašiem būs pie vietā, kā mēs viņu varēsim iesaistīt. Vai mēs varēsim šajā mācību procesā iesaistīt planšetes, kuras ienāks skolā. Jo tie, kas ir lietojuši planšetes un lieto tagad viņas lietos mācību procesā, tie, kas ir lietojuši, droši vien, kad jau ir nonākuši pie secinājuma, ka iekārta pati par sevi ir tikai daļa no sarežģītā vienmantojuma. Kādā veidā šie jaunie digitālie mācību instrumenti, kādā veidā viņi iekļausies mūsu kopējā mācību procesa darbībā, to, zinām, mērā noteikti, kādā veidā mēs, skolotāji, ikdienā veidosim aktivitātes un scenārijus. Tehnoloģijas ar vien vairāk un vairāk mums prāta jaunas izaicinājumus. Jūs varat arī to, ar šo aplikāciju jūs varat arī to, ar šo iekārtu varat arī to, bet ko, katras tās konkrētās lietas, izmantošana, kādu pievienoto vērtību, viņa nes mācību sasniegt. Mēs apzināmies, mēs esam radījuši digitālo biblioteku, lai tās grāmatas skolēniem būtu līdzi ātri pieejams. Bet ja mēs kopā nemainīsim mācības stundas uzbūvi, kurā būs jāmeklē grāmatās atbildes, nevis jānoraksta vai jāizmanto grāmatu kā špikēs, tad droši vien, ka no tā nebūs liela efekta un drīzāk, ka skolotāji vēlēsies kaut tā digitālā biblioteka nebūtu, jo kā tad es tagad varēšu pajautāt definīciju, uzrakstīt, ja definīciju viņš var pārrakstīt. Tāpēc viens no tiem bumbulīčiem, kas tur slēpjās, ir mūsu bumbulīts vai iniciatīvu vērtēt, lai mācītu, proti kādā veidā veidot jautājumu, uzdevumu, aktivitāru datubāzi, kurā mēs zināšanas, iemaņas un prasmes formējam. Šajā gadījumā atrast veidu, kādā iesaistīt bērnu rīcību esošā tehnoloģija, arī šo jautājumu risināšanā. Mācies digitāli ir Twitter konts, kas ir digitāla bibliotekai, kurā mēs aicinām jūs pašus pamēģināt dot savus atsaukumus un skolēniem saņemt viņu priekšlikumus, kā viņi vēlētos, lai šie digitālās bibliotekas pakalpojumi attīstītos. Lai lūdzu apmeklēt arī ģimnāzijas zālē mūsu ekspozīciju, ja ir kādam interese par aktīvu inspēru ieviešanu plašāk nekā tikai tajos gabinetos, kur ir interaktīvās tāfeles, mums ir interesants piedāvājums, meklējiet mani vai Anti, un, noteikti, mēs varam attīstīt tālāk par šo ideju arī. Paldies par uzmanību un vēlu sekmes šajā konferencijā. Paldies! Varbūt ir kādi jautājumi par sveidiet, ka mums viņam satarīt vēl mūsu strādējā. Kāds varbūt gribi jūs atvedot? Jautājumi nav, visiet. Ja ir internets, jūs varat MLTB iet iekšā un jau lietot digitālu bibliotekā. Mēs tagad dosim māti Jāni Gadi no arī klases. Lūdzu? Jā, labdien visiem! Ja es pareizi sapratu, tad bija cerība, ka es neatnākšu laikā, kad es darīju kaut ko citu. Bet nu neko darīt, es kā brīdi tomēr pakārtošu jūs uzmanību. Ja reiz es atnācu, jūs arī esat atnākšu. Man uzaicināja parunāt, ja pareizāk sapratu padalīties pieredzē,
par šo tēmu, kas ir piekļuvs kontrols skolās, kur jums droši vien arī nav nekāds nostākums, bet jau, teiksim, visi tās, teiksim, haļstības jau vienmēr pāris gadus, visi sātos izpildījumos. Bet es negribēju šodien runāt tā ļoti konkrēti, bet vienu konkrētu risinājumu. Gribēju parunāt par to risinājumu kopumu vai, kā mēs sakām, pielietojumu kopumu un visu to, kas no tā var sanākt labs un kas no tā var sanākt slikts. Jo tas, teiksim tā, teikt to, ka šīs te tehnoloģijas ir kaut kāds jaunums, nu, kas laikam būtu nu, ļoti samazīts. Ja, jo visādas pieejas kontrolas tehnoloģijas eksistē jau gadu desmitiem. Es arī esmu apvienināts ar šī tāda dedžība, ko mēs arī darbā lietojam. Bet tas lielais izaicinājums laikam tomēr ir tas, ka mēs visi kopā mēģinām meklēt tos veidus un pielietojumus tieši skolā. Un tā nelielā pieredze, kas mums ir radusies, ir laikam, mēs esam nonākuši pie tādas atzīmes, ka skolas tomēr priekš šīm lietām ir, nu, mēs būtu tā lai sāk, specifiski, alfa. Nu, piemēram, ja tā kā mums darbā, ja, mums ir tāda darba ievas kontrola, visiem ir detinēt kaut kādu nosacību, mēs esam pieauguši cilvēki, un visi paļaujās uz to, ka mēs šos noteikumus ievērtos. Tā, ja es, piemēram, atnāku uz darbu, man tās kartas nav līdz, tad man sākas pasakot. Redzēšanos vienāca citreiz. Skolā, sacīm redzot, tas nav tik vienkārši, jo bērni ir bērni. Bērni izdomā visu, kas viņiem ienāk prātā. Viens aizdirst, viens salauž, trešais mēģina uzticēt prāvēdam, lai tas kaut kādā veidā nokārtu tos jautājumus būšanu vai nebūšanu skolā. Tad vēl pieredze rāda to, ka skolē, ja tā varētu izteikties dažos brīžos, vairāk atgāt no karatistu pulciju nekā bērns, kas iet uz skolu, iebīt zināšanas. Un tā kā zināt, piemēram, salaust turniketi, tas, nu, 10 minūtes, mēs tā laikā kā no tā visu laiku nebūtu. Tāpēc es gribēju iziet cauri tādiem būtiskākiem punktiem, kas man likās ievērījums cienīgi, par ko šodien vajadzētu parunāt. Starp citu, kur osvēts palīdzi? Atsakot, ja es aizrunājos, tad droši man ir vajag dzīt projām, es esmu pieredzējis. Tātad, par pielietojumu. Tas pirmais akcents, kas parādījās jums vairākiem gadiem, bija tikai un vienīgi par pieejas kontrolu skolas. Tātad, mēģinājums risināt situāciju, lai, piemēram, skolā neiekļūtu sveši cilvēki. Lai gan skolotāji, gan vecāki būtu lietas kursā, bērns atnāca, neatnāca, kad atnāca, aizgāja, neaizgāja, kas ir viņu. Bet laikam tikot, nākusi tā saprata, ka tā vienkārši no konteksta izrauta pievietojumu nav īsti prātīgi, teiksim, vispār iedzīvot. Un tāpēc ir parādījušies šie te meklējumi, kā izspiest maksimālo labumu ar minimāliem kaut kādiem resursiem. Un tie spilgtākie piemēri, kas tagad, teiksim, jau parādās, par ko tiek domāts, ir protams tā pati pieejas kontrola, bet tam ir pašā laikā ir jautājums, bet kāpēc to neizmanto, piemēram, ēdināšanas uzskaits vajadzībām, kur droši vien jūs labāk par mani zināt,
kāds ārprāts darās skolu sēdienās, kad ir, piemēram, jāplāno, cik tad īsti opcijas šodien jāsagatavo vai rītdienu vai naudu. Un pat vecāku samaksātu vai pašvaldību samaksātu naudu, nu, jāpadod kaut kādu pieteikstu pieteikā, teiksim, zūpūs vai to, kas tam līdzīs. Tad ir vēl visādi varianti, teiksim, kur ir vajadzīgi kaut kādu uzskaitu. Piemēram, tāpat biblioteka, sporta zāle, nezinu, vēl visādas vietas, kur, nu, teiksim, tā kā skolā tiek uzskatīts, ka, nu, tā nu, nevar tā vienkārši iet un nākt, viskam ienāk prāt. Un lielais jautājums, kas tagad arī pacēlās, kad laika apakaļ bija skolēna apmācības. Ja, tātad mēs visi bijām pieraduši no saviem skolas laikiem, ka bija tāds muļķīgs sakāns grāmatiņas, ja, kad ielīdīja iekšā bildi, un skolēni izlikās, ka viņi nesāpās līdzi. Pārējie izlikās, ka tas visiem ārkārtīgi noderīgs, bet nu, rītdienās ir kā tām pastējām skolēni apliecībām laikam, kur diezgan švaksāk pārpils, ja, autoši, šoklēts, neuzskat, ne par ko derīt. Rezultāts ir tāds, ka ministra kabineta noteikuma prasa, ka tai skolēna attiecībā jābūt, bet nu, tas pielietojums ir, nu, nu, ka īsti nevar saprast, ko ar to visu darīt. Bet, ja šo, te, teiksim, skolēna attiecību mēģina attiecināt ar visu sādiem citādiem pielietojumiem, un to šīs ir kaut kāds elektroniskās kartas, nu, es saku visādas un kaut kāds elektroniskās kartas. Ja. Es negribu piesaisties pašlaik pie viena konkrēta izcinājuma. Tad tas pielietojums jau sāk palikt jērgtības. Kā visas iesaistītās puses var iegūt visu sākus labumus, kādu vienu ir nepieciešama. Tas attiecās gan uz kārtu, gan uz finansējumu, gan uz visu to, teiksim, tas ir saistīts ar brīvpusdienām, uz to valdu pusdienu, pašvaldību, visā tam finansējumu, skolēnu pārtrāšanu un tā tālāk un paļot rodām. Ja mēs runājam par piemēru, tad, kurš vien, ka vislabākais zināmais piemērs ir tas, kas nopietnīgā, tie ir e-tehnoloģija, jā, personalizēta e-tehnoloģija. Tā ir arī jā, viena no tehnoloģijām, kur varētu teikt, ka tas, tas pielietojums sāk izskatīties ļoti labs. Tas ir pašvaldības finansēts autobus, trolejbus, no kas atrodas transporta līdzekļu. Tā ir ieejas kontrole skolām. Ir jau pirmie mēģinājumi arī par pašreidināšanu piesaistīt. Tā tehnoloģija ir teorētiski piedāvājot, ka vēl visu sākums autobus. Bet pašlaik tā nevajag tā, ka es vairāk tomēr tā ir projekts, es man zinu arī, kur ir uzsākta projekta datus, es tikai tā prasim kā lielam, es patiesi pa lielam, es tāpēc, ka nav tāds latviešu valodas skolu. Tomēr tā ir, bet ir arī vēl citi risinājumi, piemēram, varbūt esat dzirdējuši par Jelgavu. Tur gan sākās tas pasākums no cita galva, kur sākās. Tad ir tāds, ka nē, tas ir pats, pats vienīgi sakļotiskais transporta skola. Tur risinājums tehnoloģiskais ir nedaudz cits. Balstīts uz citu tehnoloģiju, ir pareizāk sakot, balstīts uz visu īstākajām banknotēm, kur visi tie nolasītāji, karš nolasītāji, tā saucamie FOS termināli. Piedodām jaunās pārādes FOS termināli, un mēs kārti jāieliet iekšā un jāvēl pie kocīt līnijas strādā bez pinkodu vienkārši uz pieliešanu pie tā FOS termināli. Un tur, protams, arī visādi iespējami ir izcinājumi, nepiecīt kā visādas finansu vietas uzskaitumi, līdz pateiksim tādiem kopiem, ka teorētiski
vecāki varētu arī, piemēram, kāpēc nav uzskaitīt nevis kaut kādu iezīmētu kontu, kuru pateicot uz šī banka, kad ir varējums nolasīt tēvi kontu, kuru iezīmēties. Vēl, cik man ir zināms, ir arī izcīdājums, kas nav kārtas, bet kas ir divas nosmīgi. Tur gan laikā tas pielietojums sašaudinās līdz pieejas kontroli, bet arī kādā gadījumā tas nav zemēm mērķums izcīdājums. Cik es zinu, vienā rīmas skolā tas tev ir lietots, netiešu, kur tās to lietot, bet es zinu. Tā ir piedāvām bija arī tādas taisnības ar datu drošību, bet man laikam ir jāsaka, ka risinājums ar citus nostiežiem piecinām par drošākajiem un personas datu aizsardzību. Tā ir atsevišķa tēma, bet vienā teikumā tas ir tas, ka ir tādas neatreizdes kā šķirkēšanas metodas. Tā rezultātā nevienam nemaz nekādīgi iespēju iekļūt pie kaut kādiem kādus nosprīdumiem un nekādiem vēl no vairāk jūsu piedrīt. Un tā zināt, kurā personā tas ir vēl dzīvē. Par tehnoloģisko risku. Šis slaids ir ļoti būtisks. Nav gan tik skaists kā lielvārta prezentācijā. Vairāk. Lūdzīšu uz valdu tonu, bet tā doma pamatā ir tā, ka mēs kā e-klasi esam un varam būt tikai un vienīgi atskaišu nodrošinātājs. Tātad tā tehnoloģiskā uzbūve ir tā, ka varbūt neierobežots skaits autonomi strādājuši šo te karšu vai pitus un nospiedu vai kādu citu skaits sistēmu, kuras tie piepildus skolā. Un tikai par sakaru kanāliem uz mūsu pusi ir notur tā informācija, kas ir vajadzīga atskaiša atskaitošana. Es šito visu stāstu tāpēc, lai jūs saprastu, no kura galva ķerties klāt, ja jūs pieņemat lēmumu šāda veida projekta uzsākta. Tā sinētība būtu izsakoties tajā apstākļā, ka mēs neesam tā organizācija, kas varbūt grib darboties ar šīm pašām karšu sistēmām. Un savukārt karšu sistēmas nav tās organizācijas, kuras varbūt grib nodarboties ar atspēršu piegādību noteiktai auto. Un rezultātā tā bilde veidojas priekš lietotāju ārkārtīgi laba, bet pirms tiem, kuriem šis projekts ir jāiepieši, ir ļoti svarīgi saprast šo te lietu kā. Tās sistēmas ir pašas pas sevi. Neviens, vismaz no e-klases, kā tam līdzīgi, neizdara nekādus piebildu būtumotām sistēmām izdēlēties. Es pieļauju, ka paši valdības noteikti varētu būt tās, kuras grib un drīkst izdarīt šādus piebildu. Bet tas ir pašvaldības mērogu lēmums, par to, kas ir kā vispār organizēt, ir kāda, kas ir identifikācija, finansēt, mūsu un tā kā. Un rezultāts ir tāds, ko tas spēlēt saprunāt. Un rezultāts ir tāds, ka, lai ar to visu varētu sākt darboties, ir mūsu gadījumā. Ir šie te trīs punkti, kas ir jāredzēt cauri. Ja jūs esat novērnuši, ka kaut ko vajadzētu darīt šīs lietas labā, tad pirmais, ko es ieteiktu, ir, protams, uzprasīt mums, vai mēs ar tādu sistēmu jau strādājam, vai plānojam strādāt, vai plānot, un ja arī mums tās sistēmas nav, vai mēs to sistēmu varam iespējot un kādos periodos. Otrais ir, kas ir pats galvenais, tas ir darbs neatkarīgi no mums ar šo sistēmas piegādātāju.
Un trešais ir vienkārši pieprasījums mums būt pieslēdzēt no datu plūsmu un visu tas, kāds varētu būt. Tas ir tas pats sliktākais un būtiskākais. Es neko nespējīju. Šis te zilais tekstiņš, ka šīs te visas pieejas kontrolas sistēmas, jau žēl maksā nākotu. Viņas tās maksā nākotu, gan ieviešanas procesā, gan arī visā tā dzīves ciklā. Mēs visā šitajā finansējuma padarīšanā nevaram, un būtu sakot, ka nevaramies iesaistīties, jo tas galīgi no mūsu lauzīšu. Ko savu pusi, kas ir atskaidrs, to mēs tiekam klāt vietas funkcionalitātes, un viņam par to nekasam vienu tāpēc. Mums pirmā janvārā mēs visi sauksies. Bet tā bija ir apmēram tā. Ja mēs runājam par konkrētākām realizācijām, tad ir tā, ar ētalonu mums tā integrācija iesakam iet lēnām, bet nu jau ir absolūtā tā fināla fāze, domāju, ka mēs nākošu nedēļu mēs noteikti pabeigsim. Es zinu, ka tur pārcīdīs skolas ar trīm nažus, un man bija to, ka mēs sakām, tā nākošu nedēļu. Es jau teicu to kādu, ka ir gadu nemīmēju. Tagad es esmu tā kā plašākai autorija. Es mazu spēru. Tuvākajās nedēļās mēs to visu pabeigsim. Tā kavēšanās ir saistīta ar to, ka mēs nekādā gadījumā negribam uz ātru un žargonā izsakoties kaut ko sabiekināt no konteksta izrauta no kādu risinājumu un pēc tam visu atlikušo mūžu, kad mēs gan iedomājam cīnītos sekām. Tāpēc mēs taisam universālu drošu sistēmu, lai visu būtu labi, visu būtu saprotami, droši un tā tā. Kas attiecās uz citām sistēmām, tad mēs esam uzsākuši ar integrāciju ar tos pieminētu saucamo jaunos projektu. Ja kas gan par vienu, gan par otru sistēmu, un jūs man pavaicāt, tāpēc man reiz, ka tas ir rastis, ka ir kādam interesi, es varētu izstāstīt gan smalkāku detaļus, gan arī iedot plankārtus, kur var aiziet kaut pieredzes apmēram apskatīties, kas man tā visu notiek. Bet tas vēl neplānāts. Šitais ir vienkārši ikustatības slaidīšu par to, kādā veidā mēs plānojam to interfeisu taisīt. Atspējušas sadara. Nav nekāds jaunums. Kaplājās kart vairāk vai mazāk, protams, visu dalījumu, ko kurš drīkst redzēt, ko kurš nedrīkst redzēt, kas uz to attiecās, kas tas uz to neattiecās. Bet šim projektam par godu mēs mēģinām ieviest diezgan tādu modernu atskaņušu izvēles filtrēšanas metodu, kur mēs mēģināsim lietotājus atbrīvot no tā, ka lietotājiem pašam visu sārbīgo tekšu un radio kogu un visādu izveidu uzmāju jāmēģin atrast tas konflikts, kas ir nepieciešams, lai saņemt atbrīvojumus uz konflikts jautājumus. Mēs laika gaidā klausoties arī jūsu vajadzības kopā mācoties, ko tad īstenības no tā visu gribam panākt. Mēs tiksim šādas, teiksim, tur variantus viens pēc tāpēc otrs pēc skolā, trešais ir pēc klases. Tie ir, es tāpēc, ir paši vienkāršākie jautājumi. Tur parādīsies vēl jautājumi, piemēram, pieši tās pašas ēkāršanas plānošanas. Cik
Man ir skolēni šodien, piemēram, 10.00, kādās tēdzēs, kādās tēdzēs, zināt, cik daudz oficiāls esmu ievērtos palīdzīs. Tur varētu būt vēl visi sādi jautājumi, kas varētu parādīties, bet es gribētu jūs iedrošināt, ka mācīsimies kopā un iesim jūs priekšu un pakārtīgas visu to papildināsim. Mēs negribam arī paši uz savu galvu, nezinot jūsu pieredzi, citu nēsošu pieredzi. Mēs saprotam kaut ko ārkārtīgi lielu un daudz, un mēs tam visu kopā to mācīsimies. Tagad es nonācu par tā lielā bet. Šitais tekojas tajā mītīgajā mākļa ir iekšā. Es nekādā gadījumā nebūtu jūs nebūtu neatrādā. Bet šāda veida projekts ir, teiksim tā, finansiāli ietilpīgs, darbietilpīgs un atstās ilgtermiņa sekas jūsu skolas darbu. Un tas ir gan naudas izteiksmē būtības darba. Tāpēc pirms veikt jau kādu izvēlu, ir formālis, ko mēs jāuzstājas ar tā svīta analīze, angļiski patīkstamākos laiksinājums skopu, kur vajadzētu ārkārtīgi rūpīgi izanalizēt visus pārdu pretu, jo tie apsvērumi, kas iespējos pēc tam sistēmas darbību, teiksim tāds klāsts, apsvērta klāsts ir ārkārtīgi plašs. Nu, piemēram, es jau pāris piemērījums uzrakstīju, bet nu, kaut vai, teiksim, nu, tāds primārās, teiksim, izvēles jautājums, lai mēs skolā būtām likt tikai reģistrāti, nu, kas ir kastītīties sienas, kur nu, labprātīgi piestīt kārtā visiem, kas nāk skolā iekšā, iet no skolas ārā, ir nu, jānopīkstītā kārtā. Vai mēs gribam likt tur kurus? Abām lietām ir gan plus, gan mīnus. Nu, ja mēs liekam reģistrātorus, plus ir tas, ka reģistrātoriem nav tik dramatiski piecīt savu uzsītu. Otrkārt nebeidījumās sastrēgumu, kas ir neizbēdami pirms stundu sākumā. Nav jārisina jautājumu, kas saistīja par kādas situācijām. Stundu ir skolā uzgrēvs, kas nevarmāli ātri meķi. Bet, līdzinājumam ir tas lielais trūkums, ka jāatrod atbildi uz jautājumu, kā tos mazbūs razbājējus iespiestēji dienā, akurāti tās kartības būtu īsti. Jo, ja viņi to nedarīs, tad arī visam pārējiem būtu diezgan tādu pakārtotu nozīmi. Ja jūs nojaušat, ka trešdaļ no skolēniem iet garā un tās kartības būtu nemokīsti, tad nu, jūs diezgan ātri nonāksiet pie tāda secinājuma, kāda jēga skatīties atskaitas, jo tāpat polisumās ieklausīšu, jums nepīkstības. Otrs variants, piemēram, ir paši dubļi. Jā, dubļi, ka tiem ir tā labā īpašība, kur var daudz nopietnāt kontrolēt to personu lūku, kas slovāt ir nāk. Nu, un arī dubļi. Bet par dubļi, ka tiem ir jārisnīt dzīves problēmas. Problēma pirmā – sastāvība. Nevar nedrīkst atļauties rēķināt dimjā, piemēram, caurlaidību ir 40 cilvēku minūtē, mums skolā mācās 70 skolē, mēs jums apkārtēs un skolās minūtēs izlaidīs un caurlaidību. Brīnumi tur būs visu sākārtā. Nu, jūs paši zināt, ka visas priedi, kurās pēdējās minūtēs, pēc tam, piemēram, sastāvjās pie kultūra rinda,
tas, kurš ir nonācis vis tuvāk, tas izrādās nevar svonā to karti atrast, vai tā karta nestrādā, kur sākās kaut kādu uzdrīšanas, skrīšanas, tad kur jūs jau tik kādu sapratās. Tad nākošais jautājums ir par to, ka pirmās izdrīdības tam publikam mēģinās iesveikt, pārkāp, uzkāp, pašūkoties, nu, es teiksies ar to, ka viņš nekārši salūzīs un būs vajadzīgs, nu, vesels meistars dienas, kas to visu, kas to visu trenēties. Tas ir nekādā jautājums par to, ka ir publikēti lēti, un publikēti dārgi. Nu, cikiem arī jūs sakot, sanāk tā, ka publikētus ir jāatbūtas ar caurvārdības spējības, ir vismaz, ka es teicu lielāk un normālo. Otrkārt, ar viņiem ir jārisina situācija ārkārtas gadījumiem, kur apmeldot kādus risinājumus pieņemt. Vai ir kaut ko šausmīgi dārgi, kas, piemēram, nostrādā trauksmes signalizācijai nomekos zaļusmējā, vai ir jāizbūvē speciāli, teiksim, plaši izeļi, kaut ko, piemēram, lapus sienā, ja kas tur visu trūkus uzreiz galā, un bagātās trauksmes un viss ir kā. Un tad nākošie jautājumi, protams, ir, kas ir gan tehniski, gan administratīvi, ir tie, ko es šeit arī minēju, ko mēs darīsim, kurās dzīves situācijās. Atnāks moments, viņam nav kārtas. Nu, vai tā kā nestrādā, vai kaut kas tam. Ko mēs ar viņu darīsim? Lai mēs iekšā tā pat, uzbūs tas mūs, ko darīs. Sargs, varbūt jā, vai tas sargs visus pazīst, varbūt jā, varbūt jā, nu, es saku, varbūt jā, varbūt nē, kāpēc, nu, es loku monkis, bet dažādi, jā. Labi, viņš pazīst, viņš jau vajadž. Atkal jautājums par to, kas būs ar atskatīt, ko mēs no tām atskatīt visai. Labi, mēs varētu plānot kaut kādu situāciju, piemēram, no situācijas par izcinājumu, sargs, viņš pazīst, vai viņam kāds var parādīt dokumentu, vai audzinātājs, vai dežūru skolotājs, vai patiek daļājāzīm, kas ir tas jāniec, konkrēšās klases. Viņš tur kaut ko pats sistēmā kaut ko saka. Tas ir kaut prasāji, jo var teikoties, kā mēs to situāciju atrisināt. Un tad, kur tās situācijas veidojās, tad daudz un dažkārt, tas ir pats ir ar uzdību. Ideja labi par sevi, nu, vienkārši pamatstīs labi, ka varētu atradīties no visu tā darbas, cik es zinu, lielāka darbas skola, nu, uzbūst daudz labi. Veidot sarakstus, kurš tur iedīs, kur tās kompleksās uzdības, kurš tur darīs ko, ja tur kompleksās, nav jāvāc, un tad kādam ir jāvienas jāpilvojumi, cik tad īstotās kompleks ir jācerk, un tad tālāk ir parīkot, tad varētu būt visu tā, ka ēdnīgas pasakotības obligāti uz 10.00 ir jācerk, cik tad ir tukajās plaši grupās, kur šodien atmanuši, jā, tā kas izskatīja būtu atskaitu, viņi jūs cer kompleks, bērni aizdiet, tu patarīt, teiksim, ēdīncā, paņemot no savas porcijas, atkal pieliet kartīgi, kas ir pats, ka šī ēdīns, pārējīns, un vismaz kādā neslīdās. Bet tur arī tas pats ir jāatrisina tie principiāli jautājumi, lai mēs tā atspērtēm ficam, un cik augstu ficamības pakāpu mēs varam sasniegt. Un, protams, nebūsim optimisti 100%, ticamību mēs nekad nesastīsim, vienmēr atradīsies kāds, kurš tur kaut kam pārkāms pāri, kaut ko nenorīkstēsties, vai neko Dievs būtu kādā prālēm un kaut ko uzticēs. Bet ir jāizdomā kaut kādā metodi, kā varētu sasniegt nu to pietvāru, ko ticamības līmeni. Nu, piemēram, ēdnīca pasaka, nu, mums ir plus mīnus 10% tad dēļ. Jūs sistēmas nekā, vai 400 kompleks, nu, tam mēs pieņemam, ja, ka būtu
varbūt 440, varbūt 360, bet arī pastāvēt, lai jūtiksim. Un līdz tam, kā mēs tādas sistēmas liekam, mums vispār ir kādas cerības, kā tu 270 skolētas būs. Tā kā tie jautājumi, tas jautājumi koks ir diezgan plaši. Un ko es gribētu teikt, ir arī, piemēram, labā pieredze tā pāris skolās, kas bija kā to sistēmu, un es man to ir pāris gadus. Tieši, kad es turbiņus vien registrātos, viņi audzināšanas novūkos bija pamanījušies izdarīt tā. Ja skolēnas nav to kārtu nožīkstinājis un nav registrējies skolā, tad skolotāji bez izdarītas pārmetumi un minēja stundā ēni, ja nav žirātās, tad viņš nav audzināts. Tad skolēnas sašķipināts par šo situāciju, kad viņam norāk vienkārši mācīt pārzīmīt uz skolu, raksta paskaidrot. Viņš vienreiz uzrakstu paskaidroju, otrreiz uzrakstu paskaidroju, un trešajā reizē izrādās viņš zaklājas mājā. Un neaizmirst mājās, bet arī uz nopristināju, un vispār izrādās. Tā kā, vēlreiz tad, es negribu jūs nopietēt nakti, bet šis projekts nav uz lūkārtais tās. Tūt vai tāpēc. Ar iesaistītajām pusē, kaut kādā modēļu nebūtu, varbūt par divas, varbūt par mēnesi, ja ir izdomā, ko visu darīt. Jo, ja tā vienkārši zūrgādēs mani mums vajag, tad laižam, tad sektu būs vērts. Es arī žāli, jo pašiem esmušiem piemēram, ka zinu nevalās sektu, bet tur vispār nesmuši. Kaut! Godīgi sakot, es pa vienam savu runāju mūziku, varbūt ir jautājums. Jūs esat savas atstāvēt, jūs nejāt atstāvēt, jā? Tādī brīdī, tad es jau pirms, varbūt ka pat pirms e-klases kādu ir parādījis, es atcerēju, nevis es atceros, ka es tā kā skolotājs domāju, atbūt poršināt vispār, ko jāraksta mēģināt skolē. Jo principā jau tas tikai būtu realizējums. Tātad sportā taču arī izlaiž ārā tūkstošus, katru to reģistrē. Vēl pašāk būtu, ka pie katrā klases durviņu viņš izgāja cauri, viņš uzreiz ielipas. Teorētis, tas taču ir iespējams. Bet kur ir jums jāizspēlēt? Jā, tur ir vipas, ko atšķirās teorija no prakses. Teorijā mēs varam uzrūpēt, izsakoties biznesa modelus, kuri ir ārkārtīgi saulēti. Visi atnāk, visas kultūra reģistrējās. Piemēram, skolotājs veido žurnālā jaunu stundu, šatājs vaļā, tur jau ir kāds mēģi, vajadzīgi, tur jau ir kādi priekšā saulēti. Bet tas ir, es gribētu teikt, līdz tādām risinājumām ir līdz Marsa. Nevis tāpēc, ka mēs to nemākam uztaisīt. Mēs līdz Marsa jau līdējam. Jūs? Cilvēks! Pilna vajag. Bet ilustrācijai, piemēram, šis konkrētais variants, kas skolotājiem liekas, tas būtu ārkārtīgi satiekums. Tiešām es veikos ar veidu jaunu stundu. Mani reģis nav bijuši, jo viņi nav reģistrējuši, bet kā tas visticamāk izskatīsies dzīvē? Pirmkārt, kādam no skolas vajadzēs absolūti studijos uzturēt to informāciju ciklos precīzi, tieši tam un vienam sākās pirmā stunda, sākās skolēt pirmā stunda, sākās stundu un tā tālāk. Jo jūs labāk par mani zināt, ka tie grafiki mainās, tāpēc, ka pirms svētu, pēc svētu, pirms saīsinātās dienas, stundu izmaiņas. Nedodies, ja es cilvēks kaut ko neizdarīs, uzreiz tur kaut kas visā tajā procesā sākums. Nākušais jautājums.
Labi, tas pēterīts ir pašmanis garanta sistēma, nebīgas kontrolē. Un pēpas rāk, viņam vajadzētu iepļu tēmu, viņš sēdž pirmajā skolā, visi nāc. Un tagad jautājums, par ko skolu tagad darīt šī situācijā? Vienkārši izlikties par teiktu, iepriest viņam to ēnu, lai viņš pēc tam, nu, kā mēs stāstam, piemēram, ka ir tā paša mācība daļas pārziņa, vai skolotājiem tagad sāk tērēt savu skolības laiku, mēģināt izlikt, kādi aktivitāti, kādi iekļieši, ko jūs darīt? Nu, kad viņš, protams, tur stāstīs standarta frāzes, to, ka, nu, aizmēr smaļās pūstnes, nemūstam, viņi visi pārējā klases smaļās. Nu, pūstnes, tas process tāds, nu, kāds dīvains. Tas ir tas, ko es teicu, ka man ir aizdomības, ka pirmajā kukinā likt cerības uz to, ka tu būs absolūti 100% tapticamība, jā, nevajadzētu līdz ar to, nevajadzētu censties ieviest risinājumus, kas ir, kas pieprasa šo 100%. Nu, vai kaut kā ir tas pats variants, nu, nezinu, tehnika, piemēram, paņem uz savu, nu, tas tāds saldomājums kontrolētis, jā, kur ir jāpārkos, kā reiz, tā. Nu, ko, nu? Šodien viss skolā ir šādi, vienkārši tā kā viņš rezultāts būs tāds, ka visi ir jāpārkos. Tā kā tie visi jautājumi ir jādiskutē, jā, ja visi mani gatavšie, un jā, kas ir mums, kas ir tā visi, kas ir tā, jā, kas ir tā, kas ir tā, kas ir tā, Vēl kādi jautājumi? Jautājumi nav. Es tā jūs biežu tikai nogurušu, ja būt jūs arī gribētu es teistu tagad, ja? Jums vēl mazliet viņi jāpaciešās, paldies Jāni Kaģi. Mums ir divas pēdējās prezentācijas, un tad jūs, tad gan jūs tiksiet pusdienās. Tātad mēs aicinām nākamo Maksimī Goro, pārstāvumā Senča, viņam bija paredzēt ātrāk, tad viņam šodien bija tikšanās. Paldies, paldies. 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 Mani sauc Maksims Igorovs, es esmu Cenšu Latviju vadītājs. Cenšu Latviju ir viesti lielāk, mēs citē darbinieku skaitīgi uzmanības valstī. Mēs ļoti daudz piedalīties kopā gan pie ūdru, gan pie krāžniem strādājām, lai uzlabotībē izdarīt labi. Ja paskatīties vēstures, ir 20. Jau kāds ir tā beidzās lielo tirpības pārklājumu ērē, kolēdās ar cilvēku ar Zepu. Patiesība ar tēmā pa pašu laiku sākas kaut ērē, IT, savā ziņā atklājumu ērē. Ar IT, kas ir projām, varam redzēt, varam atklāt jaunas lietas. Priekš sevis. Es nesen runāju vienu uzņēmumu, kuri nodarbojās ar zāļu pļāvēju pārdošanu. Tas jautājums bija, nu, vai ir kaut kas jauns, kas notiek šajā biznesa, vai ir kaut kas, kas mainās zāļu pļāvēju biznesa. Un atvēl ir ļoti vienkārši, viņi veido automatisku zāļu pļāvēju, un kā arī uzminē, ka drīzākajā laikā, tuvākajā laikā, kad vienmēr nevajadzēs to darīt, Un tad viņi tur strādāja godīgi, es esmu uzdevumi, kuri nevajadzēja ņemties agrāk, pieņemsim, ko dara tā mašīna, ja viņi mēģina nosprūt. Vai ko dara mašīna, ja viņi satiekas ar sūdu. Un tad viņi reāli ir veikotas savas ierīces, un viņi diferencē savas produktus caur šiem, kas būtu jūs albējumi. Vai ne? Un tāpat kā, ja pūdekļus ucēja zaļuši, mašīnas, Izklausās, ka tas ir kaut kas pa vīgus, ka nopietni lieti, nopietni izmaiņu sabiedrībā un tādi ļoti. Ja mēs padomājam, kā no algoritmas vidokļa būtības ucējas un zaļu mašīna ir viens un tas pats, kā pieņemsim sienu krāsošanu vai sienu apkūtu veidošanu. Tas algoritmas, kurš pārliecinājas, ka tā mašīna iziet cauri, nevis ir sienai, nevis ir
vīdes krāsošana vai vīdes labošana. Ja? Tad uzreiz var redzēt, ka IT cilvēkiem tuvākajos 10, 20, 30 gadus vēl dos ļoti daudz darba, bet IT lietas arī atņems ļoti daudz darba. Un līdz ar to mums lietas, ka nu, mēs tiesam, nebūs tā, ka visi kļūs par IT cilvēkiem, visi kļūs par programmētājiem. Tas īstenībā nav vajadzīgs. Bet tā ir tā lieta, kur nevar ikrat. Vienkāršajiem mēs nedēļam. Jo pat mums brīžiem liekas, ka mēs esam izdarījuši uz mazliet visu, ka uzņēmumi ir automatizēti, visi reiķi, izdarīts tas automatiski. Ja? Absolūti nē. Tā lieta tikai sākas, ka pieņemsim izglītībā, nu, tikai sasniegts un visi tie viņi. Es gribu tikai te lasīju rakstu par to, kā atšķirās, kad skolotāji strādā ar bērniem, lai dabūtu kaut kādu prasmu. Nu, pieņemsim prasmu par konkurēciju, ar prasmu atcerēties vārdus. Un ja mēs to aizvienojam, pieņemsim ar algoritmu. Vai ne? Un tas viss ir tikai sākums, un tas viss ir tās, ja man liek pārdzīt. Es strādāju arī par Rīgas biznesa skolas pasniedzēju. Sākot šo gadu, bija tāda ļoti interesanta saruna. Visi pasniedzēji atnāca uz skolotāju kopsapulce, pirms mācību kādas rākuma atbalstoši. Ja? Un tas viens vienīgais jautājums, ar kuru visi tas ir apmainījies, ir sekojošas. Vai tava kursa jau ir video analogs YouTube? Jo tikko tu lasi kursu, kuram ir video analogs no Harvardas universitātes vai Stanfordas universitātes, tava dzīve uzreiz mainās, jo tu uzreiz konkurē ar Rīgas biznesa skolas pasniedzējs, tu reāli konkurē studentu acīs, tu konkurē par to, nezinām, džekstu, kurs lasu kurs, nu konkurējums. Vai ne? Un tev ir jāmāk dot tāds rezultāts, kurš ir konkurēt spējīgs, vai ne? Nu viens puses, otras puses, cilvēki vairs nevērtē, ja mēs šādi mācām uz skolas un lekcijām. Jo tie labāki studenti tikai bieži vien zina, ka viņi ir līdzīgas lietas vai līdzīgas lekcijas vēl praktiski. Ja? Viņus interesē parunāt, padiskutēt, kaut ko pamēģināt izdarīt, paklausīties kaut kādus konkrētus komentārus. Ja? Un tas izmaiņas un monācija, manuprāt, mums ir augstāk izglītība un gribamies, lai negribam visnes monācijas aizdomības un uz pārējiem izglītības sistēmas darbā. Un līdz ar to, lai palīdzētu skolotājiem, lai veicinātu, ka bērniem zina un mācās programmēšanu. Mēs kopā ar kolēģiem, kopā ar Rūt, ar gimnāziju, patiesītājiem skolotā asociāciju, uzņēmumu atbīt Dēlģiju režīmu un modificējām programmu, kas saucas Start IT. Un programma tika modificēta, tā kā mēs esam visi datorieci, ir modificēta apkārt šiem cipriem. Un tie citari, nu, viņus var uzdot pozitīvi, var uzdot negatīvi. Šeit no kreises puses mēs redzam, ka Latvijā pēc dažādiem apreicinām, ar vidējais IT specialistu skaits ir 10 tūkstoši, un 22 miljoni. Un Somijā ir apmēram 100 tūkstoši, 54. Tas pēc būtības rāda, ka mēs varam dubultot, trīskaršot IT specialistu skaitu valsts. Cits moments, ka mēs neizpildām pilnībā esošas universitātes vietas, un no 350 skolās mums ir no 30 līdz 70, 30 līdz 70 skolas pasniegts programmas. Tā pašā laika vidējais atlaikojums šajā industrijā tikai kā mēs darbam, pēdējā 20 gadu laikā. Šajā industrijā netrūkst tik daudz cilvēku, cik jau ir. Vidējais atalkojums ir daudz vietu lielākas, kā vidējais atalkojums valstī. Vai ne? Un, ja paskatīties uz šo lietu pozitīvi, tad noteikti ir iespēja uz visu. Programmēšana nav, kā mēs sākam, rakiešu zinātne, not a rocket science, un katrs cilvēks nav iemācīties. Un katrā Latvijas pilsētā to ir iespējams izdarīt. Pasniegšanas kvalitāte, es tikai biju vairākas vietās, nav atkarīga no tā, vai tā ir liela pilsēta vai maza pilsēta. Pasniegšanas kvalitāte, ka vienmēr ir atkarīga no tā, kas ir pasniedzējuši.
ir šajā skolā, vai pasniedzējiem ir tiesības nepieciešama zināšanas, rīpi un apliecība, lai pasniegt šo lietu. Tas pats attiecas arī uz uzņēmumu, jo IT ir tās biznes, kura nav vajadzīgas parakteras investīcijas. Tas ir tās biznes, kur var uzsākt savu uzņēmumu tikai to datoru, kuru te uzdāvinē pēc mārķa, un to biznesu var veidot, ir kura Latvijas pilsēta. Un pēdējo 3-5 gadu laiku mēs redzam, ka Latvijas IT uzņēmumi ļoti aktīvi iet uz citām pilsētām. Tas IT biznes sākas galvenā par Rīgā, lielākos Rīgā, kad mēs redzam, ka mēs eksežam tiek uzņēmumi citas pilsētās. Līdz ar to mūsuprāt, tas projekts ir nepieciešams, lai palīdzēt mūsu skolām, palīdzēt mūsu ģimenēm, iemācīt tieši tos priekšmetus, to konkrētu priekšmetu programmēšanu, kurš ir tik svarīgs katrā industrijā. Un te programma sastāv no 5 komponentiem. Pirmais ir pārliecināties, ka mēs iesaistām skolotājus, iesaistām skolotājus, ka ir tāda lieta, kas ir nepieciešama cilvēki saprot, kas ir mums nepieciešams. Mēs kā tāda brīvprātība organizācija grupa nevaram uzspiest. Es varu tikai stāstīt par tādu iespēju, ka mums iesaistīt. Tad nākamais ir izveidot bezmaksas elektroniskos kursus, ko ir parādījuši, kā tas apmēram izskatās. Mēs esam izveidojuši portālu www.start.it.lv, kur ir pieejamas lekcijas secīgi par programmēšanas tēmām. Sākam ar ievadu, ar algoritmu, ar lekcijas ierakstu, ar testiem, ar materiālu, kur var palādēt PowerPoint materiālu, ar vieliem testiem neikās. Tas portāls tagad atrodas vēl ļoti, ļoti aktīvi attīstības. Tādējā nākamā 2-3-5 mēnešu laiku mēs liksim klāt lietas. Tas, kad darbojas jau šodien, ir pilnīgi pietiekoši laiku pasniegt uz lekcijas. Un tad balstoties uz to portālu mēs varam veidot, aicināt cilvēkus veidot fakultatīvu skolu tīklu, lai katrā skola, kura ir šo lietu ieviest, to var izteikt. Jā, pašvaldības, mēs ļoti aktīvi sadarbojamies ar Matoru. Viņi ļoti gribēja šo lietu uzsākt, pašvaldība pati sameklēt mūs vasarā, pati ieteicās, aizbraucam uz Madonu, viņi reāli. Madona viņi tagad 120 bērni, liekas 120 bērni, kuri nodarbojas tajās IT klasikas, vai ne? Un tas ir, pēc tas vienas tikšanas reizes. Protams, viņi bija no skolotē, un viņi tāpēc, ne? Bez ar to tā ir tā lieta, kur ir iespējams visiem. Tas ir tas moments, kur IT tehnoloģija svaina to, kas ir iespējams. IT skolotē konferences, tas ir tas, ko mēs veicam kopā ar visā, Latvijas informatikas skolotē asociācija, tad doma ir katru gadu informatikas skolotājs sniegt informāciju, paņemt sev viedokli un tam nezinu. Nu, protams, ka ir svarīgi, lai ir grupa, organizācija grupa, kur ir spējīga šo lietu attīstīt. Tas ir tas mūsu. Un tad tas ir tas portāls, tas ir tā, ka izskatās portāla apmācību daļā. Šeit mēs varam redzēt, kas ir lietotājs, savu vārdu nācis. Tad par katru lekciju, par atsevišķām dažādām tēmām, formām. Jā, tāpēc ir trešā nodarbība, vai ne? Ja jūs pasniedzat trešu nodarbību, jums otrs jautājums, problēma, to ir ierakstītē forma, un tad aizstāt portālē cilvēki, kuri labprāt uz to atbildēs. Tad kaut kādās brīžos tā pilnā apstājās un parādās tests. Tad bērni, kas tests ir jāizpilda, lai iet tālāk. Un tas ir tas forma. Visi tie materiāli tiek veidot saskaņā ar open source principiem. Mēs nozīmēm, ka visi tie materiāli ir atrastu brīvi, pieejami visiem. Un visi tas organizācijas, kas izveidoja materiālus uzreiz, tie radīšanas brīdi, atdod materiālu sabiedrību. Tā nevarēs paņemt atpakaļ. Pilnīgi nopietni šādu veidu. Līdz ar to tas ir kaut kas, ko mēs izveidojam un atbildam uz skolu.
Ja? Tas bija tas mūsu sākotnējais plāns, speciāli atstāja. Plāns bija, ka mēs sāksim fakultatīvas skolas šajā semestrē 10 skolā, pat labāk mums aktīvi darbojas uz 70 līdz 20 skolā. Ļoti gūtu pateikt, kas ir tas īstais skaitlis, vai ne? Bet skolu skaits ir šodien ļoti liels. Konferences mums šogad apmeklēja 370 cilvēki. Līdz ar to mēs novērtējam, ka to sākotnē fāze, ar šo programmu mēs esam izgājuši vismaz uz 10. Visi te rezultāti gribējam sasniegt vismaz gūtu. Uz šo gadu tas plāns ir palaist pilotu fāzi, fāze rotiet. Mēs aktīvi darbojamies, veidojam pilnu lekciju kursu, kur ir apmēram 15 lekcijas izveidotas kodarbības. Un, protams, tas process viņš ir ļoti interesīvs. Piemēram, mēs izveidojam lekciju par cikliem, tā ir viena lekcija par visiem cikliem. Un tad šodien, pirmdien, mums bija sanāks, mēs konstatējam, ka nu, tā lekcija ir labā, visi ir ļoti labi, bet mums ir jāpareiz, kā ar šo konkrētu lekciju cilvēki strādās, jo, mēs izvietojam par ciklējiem, un mēs nedodomājam, ka reāli mēs tam aizvienas no 2 stundas, lai izstāstīt bērniem, un mēs pamēģinām, un tad tas materiāls, kas ir šodien, viņš tādā jāuzsver, kas mums vienu semestru, un mēs noteikti līdz acīm uz gadu teikam, mēs daudz ir 2, un tas tālāk ir plāns, lai tam ir 4 semestru pilnu programmēšanas apmācības programmu. Liekas, tas bija pastāstāt par pirms tevis. Mums laiks jau ir, es tikai tā ceturuši un tā jautājumi esam uzdāt. Jautājumi. Cik vēl ir laiks? Ja mēs sākām pēc programmas, tad tagad var sākt. Nu, 10 minūtes, tas būtu ļoti labi citāt, mēs būsim par ātru, un tad mums neviens kompetes nedos, ja nav kodot tā informācija ir atskaitē, kā es uvaru. Ok, tad par darba tirgu. Jā, protams, ka es runāšu par darba tirgu, sākam ar IT, kas notiek un tā ir darba tirgu. Tad, kad es sāku strādāt, tad ir 97. gada, es sāku strādāt ar tīkla administrātājus, vai ne? Tad, kad mans darbs bija pilt klapus. Man izdevās tās ar darbu, uzņēmums bija 20 datoriem, kad 70 cilvēki, un tas darbs bija nodrošana visu, kas tas aizstrīdz ar to uzņēmu. Tā lieta ir tāda, ka šodien šāda darba veida uz mazliet vairs nav. Tā pirma problēma, kas parādījies, ir tas, ka tas primārais darbs, tas nosaukums bija tīkla administrātors. Es esmu cilvēks, kurš ir spējis uz datorus savienot, tīklā, un tur pārliecināties, ka viņi strādā. Un šobrīd, ja kurš cilvēks var atnākt apēdnīties, pieslēgties Wi-Fi, un tas Wi-Fi, kur es vietrējuši, un viņš darbojas ilgi, ja viņš nedarbojas, tad viņš nevar iesaukties. Valdu to, man vēl telefonu, un es gribu to par Wi-Fi uzstādīties, ir apsi pārliecināties. Un tas ir noticis, kopš 1997. gada. Jo tajos laikos, tieši šajā nišā bija pietiekuši tam darbiem. Ja mēs skatāmies tālāk, mēs ļoti bieži runājam, un avīzes raksta par lakoņu. Lakoņu skaitošanu šeit, skaitošanu tur. Šeit ir bilde ar datorcentru. Vai ne? Lai saprast, cik viņš ir liels, šeit ir mašīna. Tas ir mašīna. Tas ir tas datorcentrs. Tas ir vai no Microsoft, vai no Google datorcentrs. Milzīgi liela uve, vairāk stadioni. Un tā problēma, kas ar ko šī datorcentra veido, ir tas, ka skaitļošanas vienīga scena šajos datorcentros ir ļoti, ļoti maza. Salīdzinot ar normālu datorcentru, kuru mēs varam dzīvot. Un līdz ar to tie mantojumi un risinājumi bez būtības veido līdzīgu problēmu, kas savulaik bija ar tīklu administrāciju. Jo viņi ir neizmērami
vairāk tikai. To var sadarīt ar krekeri. Nu, mums nekārtāk ir neizdosies sadažot kaut kādu kreklu, tikai vērtē, cik to var izdarīt cīnā. Tāpēc, ka cīnā tas krekls ražo 10 miljonu. Viņu ražo 10 miljonu, kāds krekls viņus centrums. Tā problēma ir absolūti vārdu vārdušā. Un tā ir tā, tas ir tas vilnis, kas tikai sāk. Tas ir tas vilnis, kur mums, kā industrija, tas ir tieši tas, ko mēs sākam cilvēt. Tas vajag visu. Ja agrāk katru uzņēmumu vajadzēja, lai uz vietas būtu datoru, ar serveru istabā, ar serveriem, ar kārtību administrātoru, tad tur neko nevajag izplatīt. Tāpēc šeit tas skaitošanas vienības var būt daudz, daudz lētākas. Pieņemsim, ja mēs šo datu centru uzbūvētu kaut kur Norvēģijā, kaut kur Somijā, aiz polā roka, mums tad vajadzēs dzesēt gandrīz. Dzesēšana sastādā gan 70% no datu serveru. Vienkārši izvietojot šo lietu aiz polā roka, var samazināt izmaksas. Bet aizvilkt optiku līdz Latvijai ar ļoti lielu ātrumu nevar, un tas nevar būs lētāk, kā dzesēt šeit uz vietu. Līdz ar to tā revolūcija ir pilnās pārākas priekšu. Tā, kas mums bišķi palīdz, ir tie gadījumi un negadījumi apkārt Stonkada kolumbu un Viktorijas un tam. Jo, protams, kā visu to lasot, tad tagad ir visiem mēģināt skaidrs, ka štatos visu pieredzi un noklausās. Protams, ka biznesi sāks pieņemt uz lēmumu, kaut ko izvietos un štatos kaut ko neizvietos. Mēs varam sagaidīt, ka Eiropas Savienība pieņems tos konkrētus likumus, ka Eiropas Savienība pilsoņu dati, viņš ir nedrīkst būt Eiropas Savienības valsts. Un tas piebremzēs šo revolūciju, respektīvi, jo pārstāv tagad ir datu centrus tieši Amerikā, bet tos datu centrus izveidos Eiropā, kurš datu centrus vairs atrasties Eiropas Savienības juridiskā zonā. Vai ne? Respektīvi, tā revolūcija bišķi ir piebremzēs. Runājot par mašīnām un cik reāli mēs varam sagaidīt, kā kaut kādā brīdī mašīnas vārdu būt automatiskas. Tā lieta ir tāda, un šeit ir tas piemērs, ka Austrālija jau aizvietoja vadītājus automatisku mašīnu. Tā problēma bija tāda, ka ar tiem vadītājiem nevar īsti vienoties par atalgojumu. Un no kāda brīdī saprata, ka var nobiet šādu mašīnu, tad vispār nevarētu par kādu atalgojumu. Un viena no pēdējiem ekonomiskiem teorijiem runa par to, ka ar laiku tas, kas sagaidza sabiedrību, ir vidējie slāņi darbi varētu tā, ka iet uz lietu. Jo vairāk un vairāk lietu mēs varam apmūt. Tāpēc ir tāda lieta, kuru šodien grūti iztaloties jūtas. Atkārtīgi labi apmūtas darbs, nekad nevar saprast, par kur viņi runā, to dokumentu nekad saprast nevar. Bet bez būtības dators to lietu var saprast jau šodien, būtu labi. Bet bez būtības, par ko viņi būtu dārīt, kaut kādi likumi, kas ir loģiskas, loģikas teikums, loģiskas teikums. To var saprast no tādas loģiskas formulas, tad jau mums ir jāatlēst, tad var pamiklēt kaut kādas likums. Un mēs jau šodien redzam, ka lielās juridiskās firmas, tas darbs, kuru var atdot jautājumu darbiniekiem, pabazat pārstāt, jo to pašu darbu var atdot tagad pašu. Līdz ar to IT var dot darbu un praktiet darbu. Tas ir visiem spēlēs. No otras puses, ja mēs paskatāmies uz to, kuriem es esmu saģināt no IT darbu, tad Latvijas tirgus, Baltijas tirgus ir apmēram 5-10% no Somijas IT tirgu. Vai ne? Respektīvi, visu to, ko mēs varam izdarīt Latvijā, uz Latvijas uzņēmumu, tas nav salīdzinājums ar to, ko mēs varam pārdot ārpus, respektīvi,
visai industrijai ir balstīta uz eksportu. Otrs puses, mūsu lielākais izaicinājums līdz šim bija tas, ka Indijā programmēšanas stundas cenā ir divreiz mazāk un tālāk. Vai ne programmēšanas valoda ir tāda pati, arī valoda viņa zina, mums ir kā mums, vai ne, un maksa divreiz mazāk. Un ar to trendu vai ar to bildu bija ļoti grūti cīnīties. Paldies Dievām, tagad ar uzņēmumi saprot, ka cena no Indijas un Ķīnas ir daudz lielās apmēršanas 20-10 gadus. No šo lietu izdodas cīnīties daudz daudz. Un patiesība tas, kas notiek tagad, ka visā valstī vai visās valstīs iesaka veidot tā saucamos tuvo robežu centru. Ja tas ir Amerikas Savienotās valstīs, tad viņam iesaka veidot rūpniecības iestādes Meksikā. Jo tur cenā pār 1 stundu, 2 reizes mazāk štatos, tas ir ļoti tuvu, un vispār tā ir tā, un tam ir tā. Un šo vilni iesaka mums visiem ļoti labi mazies tāds uzdevums Zara. Jo Zara, Eiropas tirgu, nu kādu ko neražoja cīmā. Viņi visu ražoja par oko, kaut kur ap Eiropas. Tur, kas var ātri piekārīt. Zara uzbūvēja visu savu stratēģiju uz to, ka ir ļoti ātri maini savas drēbības. Un šeit ir ļoti interesants piemērs par Vāciju. Tas ir konkrēts piemērs, ko izdarīja Vācija ar savu sociālo budžetu. Vācijas sociālais budžets ir 13 miljardi. Ja? Šeit ir runa par bezdarbnieku atbalstu budžetu. Un tad, ko izdarīja Vācija, viņa no 2003. Gada līdz 2019. Gada samazināja 13,5 līdz 4 miljardi. Ja? Latvijas valdības budžets, ko nevis bija 18 miljardi. Ja? Tad kā viņa to izdarīja? Viņa bija spējīgi atsakot, pateicoties tam, ka tagad esam spējami atstrādāt no absolūtu visu informāciju, ļoti lielas informācijas apjomus. Viņi bija spējami atsakot, uz ko aiziet, nu, tā sakotnēja nauda, un tad viņi bija spējami izsacināt, kura daļa tas naudas tiešām tiek lietdarīgi izmantota, lai vai nu mazināt bez darba, vai nu tai visai mirotu palīdzību. No samas, līdzīga situācija pieņemsim Rīgā ar biļetēm vai ar to, kur tas transports aizsaka. Ja? Tad tikai implementēts vai palauks, tad var redzēt, kā tas transports sevi. Tad var likt uz tramvaju, kur tas pārējais tieši vai nepieciešams, un atcelt uz tramvaju. Līdzīga situācija šeit. Tagad tuvāk tai tēmai. Šeit mēs redzam darbinieku pieprasību pēc CV datiem. Ja? Tad, ja mēs paņemam visus sludinājumus, sadalam procentuālu, vai ne? Tad, kas ir tas, ko mēs darām? CVLV ir svarīgākais galvenais darba sludinājumu portāls mūsu valstī. Ja? Tad, tas lielākais sludinājumu skaits ir informācijas tehnika. Ja? Ja tīpaši, ja mēs ņemam vērā, kāds ir vidējais atalgojums šeit, tad nu, tas reāli norāda uz to iespēju, kura ir katrai pašvaldībai, katrai ģimenei, katrai skolai. Ja? Līdz ar to šīs darbs ir pats par sevi ļoti interesants. Ap šo darbu ir vesela virkne ciklu neprogrammēšanas darbu, kuras ir analītici, kuras ir testētāji, kuri neprogrammē kādu dienu. Un tie ir arī tie darbi, kuras cilvēks ar labo matematisku izglītību var pamatsakošanas līdzi, bet te var ļoti kvalitatīvi veikt. Tas būtu viss par darbu apskatītos prognozes. Kādi jautājumi?
Paldies! Un mēs dodam vārdu mūsu pēdējiem referātam, tāpēc vēl es ceru, ka spēsiet izturēt. Un mums ir datozinu centra valsts priekšsēdētājs Andris Vigāns. Labdien! Prieks kārtējā gadu redzēt jūs visus ikgadējā lastē. Esmu šeit jau 7. Gadu, tagad tās vietā šoreiz Rīgā. Daudz sēs ir pazīstams. Jauns sēs, tur kā gadījumā tiešām prieks, ka es vēl šodien šeit jums izstāstīt mūsu skatu par tādu, kad būtas kārstu tēmu, kā elektronas primācija līdzi, par kuriem tiek runāts daudz. Tad tā situācija, kā reāli, ir viņa pieejamība lietošana un dažādām problēmām vai pozitīvajām lietām, tas mūs ļoti interesē un pateikti, ka tas ir tam, ka mēs kā datorzinības centrs realizējam dažādas projektas, tas kā tā pētniecības projektas, kur šobrīd tieši strādājam pie viena jauna mācību materiāla veidošanas rīta izveids, kas palīdzēs veidošanas materiāls labāks, interesantāks, skaistāks. Tad šajā projektā mēs veicām aptaujā, kuras rezultātiem grib jūs šodien iepazīstināt. Vispirms gribētu atgriezties mazliet pagātnē, pirms 6 gadiem. Visi ir dzirdējuši tādu lietu, ka tas bija tāds liels plānošanas dokuments izglītības, informācijas un komunikācijas tehnoloģijas izglītības kvalitātē, kurš faktiski pirmo reizi pateica to, ko mums laikā no 2007. Līdz 13. Gadam, kad būtu jāsasniec saistībā ar elektroniskajām mācību līdzekļiem. Nu, tiem jābūt pieejamiem visdažādākajos veidos un vietās izglītojumiem, tiem ir jābūt interesantiem, interaktīviem, ar multimediju, vārds sakot, saistošiem, interesantiem, efektīviem un visādā citādā ziņā skaistiem. Ir pagājuši 6 gadi, kur mēs šobrīd esam. Un tādēļ, kā es minēju, mēs savā projektā redzām aptaujā. Aptaujas rezultāti tika aptaujāti pedagogi. Es pieņemtu, ka šis auditorijas video arī ir kāds, kas devis savu viedokli par aptaujas jautājumiem. Bet tad vispirms mazliet par to, kas piedalījās šajā aptaujā. Kopumā aptaujā piedalījās 539 pedagogi no dažādām Latvijas vietām, gan no Rīgas, gan no Latvijas pilsētām, gan no lauku skolām. Tāpat arī pārstāvēja dažādas priekšmetus, dažādas vecuma grupas. Kā redzat, ir divkārtas tās proporcijas, tad Rīga un pārējo Latviju ir diezgan līdzīgas. Vārds sakot, iegūstamie rezultāti, tomēr viņi diezgan reprezentatīvi. Viens no būtiskajiem jautājumiem, kas mūs interesēja, ir, tātad kā īstenībā ir ar šo materiālu pieejamību lietošanu skolās, viss ir labi, vai ir kādas problēmas, kā var palīdzēt tās risināt. Potenciālās problēmas mēs minējām trīs iespējamās grupās, tātad viena ir šo materiālu pieejamību kvalitāte. Piedodas par to, tā nākamais ir jau saistīts ar pašu skolotāju viedokli par to, cik labi viņi jūtas droši darbā šiem elektroniskajiem materiāliem, protams, kā parasti tehniskā puse. Internets, datori, pieejamība un tā līdzība. Ja mēs paskatāmies kopsavilkumu par visiem aptaujas dalībniekiem par šīm potenciāli lielākajām problēmām, kur lielākie cipariņi, kad problēma attiecīgi ir vērtēta augstāk, tad sacinājums ir, ka jā, mums parādās kā parasti, mums slikts internets, mums trūkst datoru klases ir pārāk pārslogots, tad tajās var mācīt par informātiku, bet īpašā laikā izrīmēs arī tas viedoklis, ka nav pietiekami daudz kvalitatīvu elektronisko mācību materiālu. Un domāju, ka šiem tehniskajām lietām grūdās jautājums, kā mēs izskatāmies uz Eiropas fonu. Un tādēļ ieskatījos vienā Eiropas pētījumā, kas ir veikts pagājušajā gadā, kur ir apskatīts visas Eiropas Savienības valsts, tas kā ir vēl Latvija. Un es gribēju paņemt divus griezumus, tas ir viens pēc skolēnu skaitu uz vienu datorskolā, kur secinām, jā, protams, mēs neesam
pēdējā, mēs esam samērā to vidējo, bet mēs esam sliktāk par šo vidējo rādītāju, mums ir 7 vidējas skolēnu vietā daudz. Protams, mēs būtiski atpaliekam no ciemeļvalstīm, arī citām mūsu negaļu valstīm. Attiecībā par internetu situāciju patiesībā nemaz nav slikta. Jā, protams, tā ir atkarīga no reģiona, bet kopumā mēs ļoti labi ierakstamies Eiropas vidējo rādītāju. Esam tam līdzīgi, mums ir labs platjoslis internets, mums praktiski nav skola, kurā šiem pieslēgumu vispār nebūtu. Līdz ar to, teiksim, šajā ziņā ir jāatrod veids, kā izmantot to situāciju kā viņi. Papildus kopējiem rādītājiem tas, kas dod mūsu prātā labāk priekšstatu par situāciju un problēmām to risināšanas ceļiem, ir paskatīties dažādos briesmēs. Tad mēs sadalījām respondentus attiecībā ar dažādiem kritērijiem, jo šiem kritērijiem arī tas, cik bieži konkrētais pedagogs lieto savā ikdienā elektroniskos mācību materiālus. Un te mēs redzam, ka faktiski tās problēmas vislielākās liekas tiem aptaujas dalībniekiem, kuri paši praktiski izmanto materiālus maz vai neizmanto maz, strādājot profesionālajiem materiāliem. Savukārt tiem, kuri vai nu ikdienā, vai vismaz reizi vai vairākas reizes nedēļā tos elektroniskos mācību līdzekļus lieto, nesaskata problēmu smagumu tik lielā apjomā, un uzskata, acīm redzot, teiksim, situācija ir principā tīvi normāli, šos materiāls vēl lietot, un tas šķēš, ka mēs tā dzīve neapgrūt. Nākamais aspekts, ko mēs, protams, arī gribējām analizēt, mēs saprotam, ka tīvi tehniskā situācija dažāda Rīgā, dažāda reģionos, un paskatāmies šiem tārtājus rezultātiem atkarībā no tā, vai respondents ir no pilsētas, no Rīgas vai Latvijas pilsētas vai no lauku skolas. Tātad te mēs redzam, protams, ka šie tehniskie momenti lauku skolās ir sliktāk. Internetu pieejamība, piemēram, vai datoru tehniskie parametri iespējas. Tātad tam īpašā laikā ir paskatāmies un rādītāji par to, kā ir pieejams datoru klases sākus informātikas stundā, bet savukārt laukošas rādītājs ir labāk. Rezultātā parādās iespēja izmantot tādā klases arī dzīvi priekšlikt apmācībā. Un kā jau arī iepriekšējā gadījumā, teiksim, diezgan liela novērtējuma ieguva problēma, kā nav pietiekami daudz kvalitatīvu materiālu. Trešais kritērijs, pēc kā mēs arī skatījāmies, tātad bija respondenta attiecībā atkarībā no viņa pieredzes savu kvalitatīvu mācību līdzekļu veidošanu. Nu, te ļoti skaidri ir redzams, ka tie skolotāji, kuri ir pieredzējuši paši veidošos materiālus, viennozīmīgi saskata daudz mazākas problēmas un atrod risinājumus, savukārt tiem, ka šīs zināšanas ir mazākas, kā arī, teiksim, ir tāda nedrošības sajūta par šiem elektroniskajiem materiāliem, un respektīvi ir vienīgi tā grupa, kur saka, ka jā, šāds materiāls ir izveidot tikai profesionāls, es pats to droši vien nemaz tik labi nevaru, un rezultātā neveidoju, bet no šīs izvērtējas kļūst mazākas. Nu, tā kā abos iepriekšējos slaidos diezgan liela novērtējuma iegūst problēma, ka nav pietiekami daudz pieejamu materiālu, tad ir jautājums, šo materiālu tiešām nav. Vai mēs neesam pieteikami informēti par tiem, nebūtam to sarkast. Un tādēļ vēl vienas pētījuma jautājums bija vērsts uz to, kā tad iegūt šo informāciju par elektroniskajiem mācību līdzekļiem, kādi tie ir. Jo vispār viņi ir, apkārt viņi ir daudz, kā mēs viņiem uzzinām. Un te dominējošais viedoklis bija, ka mēs atrodam, mēs esam skolotāji, jūs atrodam tos paši. Mums īsti tie pārējie informācija savot, vai tā ir metodiskā komisija, vai tā ir skolas vadība, nedod pārāk daudz. Un tas, protams, ir viss skaidrāk šeit redzams, ka tās iestādes, kurām būtu jārūpējas valsts mērogā par to, lai būtu informācija par šiem materiāliem,
Diemžēls novērtējums konkrēti respondentu grupām par šo iestāžu aktivitātēm ir izzemāk. Un tā noteikti ir spēja, varbūt jādomā, kādā veidā labāk. Nākamais ir labi, skolotājs ir uzzinājis, kurš šie materiāli, ir izdomājis, kā mēs lietot, bet kādā veidā padarīt tas pieejams skolēm. Ir daudz dažādu veidu, kā to darīt, ir skolu mācību vidas, ko iespējams veidot dēļas, ir skolu mājaslapas, bet te arī parādās tas aspekts, ka skolotājs pats radoši mēģina izdomāt daudzos gadījumos to veidu, kā to materiālu nogādāt pēc skolēm. Pirmais vērtējums, ka izmanto tikai skolotāji, viņā skaidrs, tas ir variants, ka šo materiālu izmanto demonstrējot skatuves, izmanto klasē, bet tas dod mazākās iespējas skolā. Šie pārējie attiecīgi arī, bet paskatīsimies uz to, kā mēs izskatāmies no Eiropas viedokļa, attiecībā uz dažādu tehnoloģiju izmantošanu skolā. Nākamais slaids. Arī Eiropas griezumā analizē pašu grupas Latviju pret Eiropas Savienības vidējo, atkarībā no tā, vai skolas izmanto mājaslapas, vai skolas izmanto virtuālās mācību vidas. Tad, teiksim, viņiem šādi elektroniskie rīki gan. Patiesībā es varbūt līdz galam, tā kā nezinu kritērijas, pēc kādiem ir uzdodas šie jautājumi, dod šie vērtējumi. Man mazliet izbrīda situācija, ka ceturto klašu grupā mēs esam labāk par Eiropu, attiecībā uz virtuālajām mācību vidēm, bet citādi mēs tomēr atpaliekam. Rezultātā tās tehniskās iespējas iedot materiālus piekļūstams skolēniem, ir zināmas problēmas un noteikti šī arī ir sfēra, par iespējams attīstīties un uzlabot situāciju. Protams, materiāli veidi darbi. Un ir interesanti arī, kāda ir šie populārākie materiāli veidi, kas praktiski skolās izmanto. Un kā mēs redzam, tad, nu jā, Latvijā realizēt, tad es zināju, matemātikas projekts, tad es mums ir mācību filmus, mums ir prezentācijas, mums ir dažādi elektroniski formāli dokumenti. Mums ir tāfē materiāli, pateicoties par vai dažādi, kurš ir ilgi strādājuši šajā divumā, arī šos materiālus izmanto. Bet redzam, ko izmanto vismaz. Teiksim, tas, ko sākumā bija runāts par to, kurš nepieciešami interaktīvi materiāli, kurus var izmantot arī pārbaudē, pašpārbaudē. Respondents skaits, kurš saka, ka izmantošas interaktīvos testus, ir salīdzinoši ļoti mazs. Un savukārt varbūt paskatīsimies, kāds izpaužas arī sadalījumā ar plašu grupā. Nākamajā slaidā ir redzams sadalījums ar vidusskolu, pamatskolu un sākumskolu. Un tā dominācija, kurā gadījumā paliek uz šiem prezentāciju materiāliem uz šī mācību filmā. Būtiski tā ir vienojumās. Protams, ir redzams, ka vecākajās klasēs mēs vairāk izmantojam vienu veidu materiālus, jaunākajās cita. Varbūt redzam, kurās vecuma grupās, kurās plašu grupās, teiksim, ir vairāk valstis, kuras projektos redzušies šie materiāli. Tā ir tā objektīvā aina šobrīd pastāv. Kopumā es tā paskatījos bet resursu vispār atkārt ir daudz, ne visi šie resursi saka, ka viņi tāds valsts mācību līdzekļu grātos. Iespējams, esmu šeit kaut ko aizmirs iekļaut un ielikt, bet tomēr kopumā tā ir sfēra, no kuras mēs varam mēģināt izvēlēties uz materiālus un lietu. Bet tā kā viņa ir plaša, tad tas ir gan plus, tajā pašā laikā tas rada arī zināmas problēmas. Un tādēļ, ka es kopsavilkumā par šo pētījumu, es secināju, ka skatās Latviju, ka jā, ļoti labi, ka mūsu skolotāji jūs vēlaties strādāt ar šiem materiāliem, jūs vēlaties jūs veidot, jūs esat atvērts šiem jaunajām tehnoloģijām, ka ir daudz materiālā būtu, kur pasināties arī citu veidotus materiālus, bet pašā laikā ir tas, ka tomēr sajūt šo pieejamo materiālu nav pietiekami daudz un viņu nav kaut kā kvalitātē, ko varētu vēlēties.
iespējams nav pietiekami interaktīvi, varbūt tie ir vienkārši elektroniskie dokumenti, nevis īsti informācija līdzekļi. Un, protams, ir tas, ka ir šis tehnisko iespēju trūkums ārpus datorklasēm, kas ierobežo, kā mēs materiālus varam izmantot citos priekšmetos, tikai informāciju. Bet, tā kā mēs esam atrasti tikuši pie šīm problēmām, pie kopskatu problēmām, bet man gribētu parunāt arī par to pozitīvu. Un pozitīvais ir tas, ka mēs jau 6. Gadu, mēs jau 5 gadus esam rīkojuši šo pedagogu konkursu LA, kurā jūs kolēģis ir veidojuši savus materiālus. Un tas, ko es gribēju īsumā pateikt, kāds ir bijušas mūsu tendences, ko mēs esam novērojuši pagājušā gada konkursā, kur rezultāti ir pasludināti pavasarī. Un tad, kas bija šogad, ir tas, ka joprojām attīstās tendences to, ka ir šie starpas tādiem materiāli, piemēram, informātika, kur paliek vācu valodas apmācībai, vai matemātika, kur paliek bioloģijas apmācībai, bet vēl vienkārši interesantās sinerģijas. Nākamais, protams, ienāk ar vienu vairāk mākotnotošanas pakalpojumu. Tas nozīmē, ka tiek veidotas skolēnu sadarbības iespējas, dažādas projektu vietas, kuras arī tika piedāvāts kā darba projektu darba šajā konkursā. Nākamais ir, ka tiešām prieks redzēt, kā skolotāji kopā ar skolēniem veidot mācību spēles. Protams, ir šīs spēles, lai sasniegtu konkrētus mācību mērķus. Un tie formāti, kuros materiāli mums iesniegti, bija sākot ar tradicionālajiem, kā Word, Excel, PowerPoint, interesanti materiāli OneNote, bija programmēta e-mācību kursi, ielikts reāls liels darbs, un, protams, arī jau darbu izmantot šīs te blogu iespējas web vietu. Īs ieskats par dažiem no labākajiem darbiem, kā parasti mūsu divgadējā konkursa dalībniece Elita Lavrinovič, tas ir ļoti labs piemērs pārdomāt un apjomīgu mācību materiālu, kas veidots OneNote. Šis ir piemērs mācību spēlē. Mācību spēle ir domāta sociālajās zinībās, veidot ļoti pieejami līdz ar PowerPoint un palīdz skolēniem veiksmīgāk apgūt šīs visas jaunās tehnoloģijas zināšanas un lietas. Un te ir reāls kopdarbs, skolotāju skolēnu kopdarbs, kur ir izveidot multiplikācijas filmu, pašiem filmējušos materiālus stundu laikā klipus, liekot kopā, tādējādi izveidojot mācību materiālu atvalotu. Es domāju, ka šī piemēra ļoti labi pasaka to, ko mēs varam, ja mums ir pieredze un prasta veidot šos materiālus, tad mēs jūtamies nedroši un vairāk. Tādēļ vēl viena lieta, ko es arī gribētu atgādināt, ir tas pasākums par virtuālā klase, kas šogad kārtējo reizi, gan 4. Sezonu norisinās. Šogad ir mainīga programma, ir papildināts vairāk ar pedagogijas elementiem. Tad katrā gadījumā, tāpat kā pagājušajos gados, šajās nodarbībās mēs stāstam par lietām, kas jums palīdz šīs jaunās tehnoloģijas atbūt un lietot mācību procesā. Veidojot arī tā skaitā interesants materiāls vai sadarbības formas ar skolēniem. Un pat labāk šogad mums reģistrējušies 322 skolotāji. Bet katrā gadījumā, ko projām jūs varat pieteikties šīm virtuālajām tiešsaistes nodarbībām, protams, arī tā vienkārši nodarbība materiāli pieejami, kas tam ierakstās portālā skolotājas LDN. Un pašā beigās es, kā parasti atspēku, ierasts gribu pateikt arī šogad būs konkursu skolotājiem LA. Precīzi noteiktu nolikums, vērtēšanas kritēriju, tas, ko mēs sagaidām, kā mēs vērtēsim, būs pieejami 1. Decembrī. Konkursu laiks cilvēku to, ka vienāk šie darbi pamatā tiek gatavoti brīvdienās ap jauno. Tad konkursu laiks, kā vienmēr, ir no decembra sākuma līdz janvāra beigā, un februārī mēs arī izvēlēsimies šī sestā konkursa labākos darbus, atbalstam labākos dalībniekus. Ja kurā gadījumā arī iepriekšējo konkursu darbu visi ir pieejami portālā skolotājs LA, un es domāju, ka arī ir vieta, jūs varat paskatīties idejas un saprast, ka tā situācija
ar tām problēmām risinām, gan ar papildus iemaņu apgūdu dažādus pieejamos veidotus, gan vienkārši ar uzdrošināšanos kaut ko darīt. Un par mēs jūs šeit startījot, tad ar to iedrošināt savus kolēģus, nebaidīties un darīt vienkārši. Paldies!